Sveicināti, mani sauc Kristaps Otersons, sveicināti Latvijas bankā, eksperts sarunā. Parasti mēs šeit pulcējamies, lai runātu par makroekonomisko attīstību un monetārās politikas jautājumiem, bet jūs jau zināt, par ko šodien ir runa, un maksājumi nav tālu no tā, jo sekmīga monetārā politika un laba ekonomikas attīstība nav iespējama bez tā, lai raiti droši noritēt maksājumi. Un te nu mēs šodien esam, ja, šī Latvijas bankas ēkā, kurā cits starp atrodas arī, strādā arī mani maksājumu sistēma pārvaldes kolēģi, ja, nepārāk daudz, ja, pārdesmit cilvēku, kuru darbs nodrošina to, ka starpbanku maksājumi gan lielie, starp bankām un momentānie, gan arī klientu maksājumi caur clearing sistēmu notiek raiti un droši, kā jau es minēju, ja? Un septiņas reizes dienā mums ir šobrīd clearing cikls, bet nu, mēs ejam uz priekšu, Latvijas banku un ir lietas, vai ne, mēs teikt par pārmaiņām, ka viņas mēs būtu uz labu vai sliktu, ja, tad ir pārmaiņas, kas ir uz labu vai ne. Es nezinu, es neesmu pieredzējis to laiku, kad nebija televīzora, bet toties es esmu pieredzējis laiku, kad nu, maksājumi bija atkarīgi no tā, kā Daugavpils autobus atvedīs, nu, tur kādas Daugavpils bankas maksājumu speciālisti vai ne uz clearing ciklu, uz papīra clearing ciklu 93. Gadā. Nu, tad no tā laika ir pagājis diezgan daudz soļu spērt uz priekšu. Es jau pieminēju, ja, tā tad šobrīd viss jau it kā notiek raiti, droši un labi, bet mēs runājam šodien par jaunu ēru, revolūciju, tektonisku pārmaiņu, sauciet kā gribat, tā tad mēs runāsim par zibmaksājumiem, kuri nodrošinās pilnīgi citus maksājuma apstākļus klientiem un, protams, daudz ko prasīs no bankām un nebanku maksājumu sniedzējiem, kuri arī noteikti šajā zālē ir gana. Ja? Tā kā daudz nekavējoties, es tūdaļ nodošu moderatoram iespēju tālāk vadīt sarunu, bet no šeit tātad mēs esam pulcējuši visu šo, teiksim, maksājumu ķēdi, ja, centrālā banka, infrastruktūras nodrošinātājs, bankas, kas tā teikt nodrošina pakalpojumus klientiem, privātpersonām, uzņēmumiem un arī klients, vismaz viens klients mums šeit ir un noteikti visi mēs esam klienti tā vai citādi un šo klientu lietotāju viedokli tādā jau ilgstošā eksperta statusā spēj pārstāvēt Kristaps Skutelis un paldies viņam, ka viņš vadīs šodien mums šo sarunu, lai mums veicis. Paldies. Labdien, ļoti cienījumās dāmas un augsti godātie kungi. Tātad, jā, kā jau Kristaps minēja, arī mans vārds ir Kristaps, vārdā Skutelis. Par tehnoloģijām nu, nodarbojos pētu, par tām stāstu drukātajos, radio, interneta medijos jau 10 gadus. Šobrīd mani pašu pārsteidz tas, ar kādu tempu tās tehnoloģijas attīstās. Un nu jau tā kā vairāk arī iepazīstoties ar to, kā biznesa vide tiek galā ar tām attīstības tempu, ir skaidrs, ka priekšā ir milzīgi izaicinājumi. It kā no vienas puses ir ļoti ērti, kad mēs kā lietotāji varam piekļūt praktiski jebkam informācijai, pakalpojumiem zibenīgi ātri, bet bankām, protams, ir šajā gadījumā bankām jā, ir milzīgi arī izaicinājumi, kā tikt ar to galā. Tad šodien tas plāns ir tāds, ka mums ir aptuveni stunda diskusijai, ar šiem kungiem, kurus tu tās arī iepazīstināšu. Un tad pēc tam gatavojiet jautājumus, un tā būs lieliski iespēja arī uzdot savus interesējušos jautājumus par šo tēmu. Tātad sarunāšana mums iesaistās Latvijas Bankas valdes loceklis un informācijas sistēma pārvaldes vadītājs Harijs Ozols. Tātad pārstāvēs Latvijas Bankas pusi. Pēc tam mums ir trīs pēc klientu skaita lielākās Komercbankas pārstāvētas Latvijā. Un te mums ir akciju sabiedrības Citadela banka valdes loceklis Kaspars Cikmačs. Tālāk ir Latvijas Komercbanku asociācijas maksājumu komitejas priekšsēdētājs un maksājumu apstrādes un atbalsta pārvaldes vadītājs Svetbanka grupā Mareks Kovaļevskis. Tālāk ir Latvijas Komercbanku asociācijas kreditēšanas komitejas līdzpriekšsēdētājs un akcijas sabiedrības SEB banka valdes loceklis un finanšu direktors Kārlis Danevičs.
Un visbeidzot mums pārstāvēs arī tātad uzņēmēja un arī tā kā privāta persona, kas ir uzņēmuma klienta skatu punktu Sijas Kvalio Latvijā, tātad IT uzņēmuma un Latvijas IT klāstera valdes loceklis Gatis Ošs. Jā. Jo, jā, tad, ja mēs tiešām runājam par tām, par maksājumiem, par ātriem maksājumiem, noteikti es pieņemu, ka visiem no jums ir kādreiz bijuši tāda situācija, kad jūs aizdomājaties, kāpēc tie maksājums neiebirst manā kontā uzreiz, kad es gribētu. Protams, klasiskie piemēri, kad algu izskaita piekdienā, bet reāli kaut kādu apsvērumu dēļ vai nu pēc brīvdienām vai pēc garākām brīvdienām mēs saņemam tikai krietni vēlāk. Nu, tā situācija būtu arī jālabo. Un arvien vairāk, protams, ar Eiropas Savienībā tiek runāts par digitālo vienoto tirgu, ka mēs varam piekļūt pakalpojumiem, produktiem un ērtībām nu, Eiropas Savienībā, un tās nav tukšas runas, jo šis 2017. Gads ir ļoti zīmīgs tādā ziņā, ka tīri maksājumu un ātro maksājumu ziņā ir būtiskas izmaiņas. Un ja mēs, labi, es varbūt savos 30 gados patiesībā vairs pat neesmu pavisam jaunā paudze. Man kas ir svarīgs? Man ir dators svarīgs joprojām. Nu, no tā es veicu darbus, iegūstu informāciju, strādāju. Savukārt tā jaunākā paudze, kas ir 20 gadi jau ar kaut ko, tiem pamat dators un pamat galvenā ierīce ir telefons. Nu, pirmā ierīce, ko viņi no rīta paņem rokā pamostoties, pēdējā ierīce, ko viņi noliek nost gulēt ejot. Un viņi ir tie, kas lielā mērā ietekmē to, kā attīstās tehnoloģija, kā biznesiem ir jāpielāgojas, kā galā bankām ir jāmaina dažkārt kurs un jāpātrina virzību uz priekšu, jo viņi pieprasa lietas, lai tās notiktu ļoti ātri. Dažkārt varbūt neaizdomājas par riskiem, par kaut kādām grūtībām, bet ātrums ir viena no tām lietām, ka pavisam noteikti ir mums jāattīstās pavisam klāt. Un tad uzreiz, protams, arī jautājums arī Harijam. Nu, kas tad ir tas, ko Latvijas banka ir sarūpējusi un kāda ir tā nozīme tam jūsu jaunumam? Jā, es tad labprāt iešu cauri. Paldies, Kristapa Rila, par ievadvārdiem un godātie klātesošie. Šodien parunāsim par to, kas zibmaksājumi vispār tādi ir. Par šī projekta ietvaru un gaitu, kā arī par iesaistīto pušu lomu un par vispārējo, kas saistās ar zibmaksājumiem Latvijā. Tad pirmām kārtām visi jau ir pieraduši jau daudzus gadus e-pasts nosūtāms jebkurā laikā, jebkurā brīdī, dažu sekunžu laikā tiek saņemts jebkurā pasaules malā, tas pats arī ar ziņapmaiņu un jau kādu citu veidu komunikāciju tur nav. Valstu brīvdienu, laika joslu un citu ierobežojumu. Maksājumu jomā tas tā nav līdz šim bijis, bet turpmāk arī starpbanku maksājumi būs pieejami uzreiz, jebkurā laikā, jebkurā vietā. Un tas, ko mēs pašlaik varbūt uzskatām par kaut kādu luksusu, un tālu nākotne būs pieejams jau šogad tā, kas ir nākotnes ikdiena, būs pakāpeniski pieejami jau no šī gada. Un tātad zibmaksājuma projekts ir Latvijas Banka šajā gadījumā inovatīvs risinājums, ko mēs piedāvāsim Latvijā. Šī projekta galvenais mērķis ir visiem mums kopā bija padarīt Latvijas iedzīvotājiem un uzņēmumiem pieejamus zibenīgus tieši starpbanku maksājumus. Un tālākie mērķi jau ir pakārtoti, protams, turpināt uzturēt Latvijas Bankas elektroniskā klīringa sistēmu kā mūsdienīgu un efektīvu starpbanku norēķinu sistēmu. Un veicināt maksājumu sistēmu raitu darbību. Par pašu projektu kopumā, līdzīgi kā no kurienes vispār radās elektroniskā klīringa sistēma, faktiski 20 gadus atpakaļ bija tik izveidota tāda starpbanku maksājumu sistēma konsultatīvā padome, kurā bija lielāko Latvijas komercbanku vadītāji, un Latvijas Banka stādīja priekšā starpbanku maksājuma sistēma attīstības vīziju koncepciju. Un tas pirmais no projektiem, ko mēs ierosinājām, bija ieviest reālā laika norēķina sistēmu. Līdzīgi, kas tagad ir Eiropā Target 2 sistēma. Un Komercbanks teica, ka nē, daudz efektīvāk būtu tieši elektronizēt starpbanku maksājumus, lai nav tas pieminētais stāsts par kurjeru, kurš kaut kad atvedīs maksājumus no Daugavpils vai no citas vietas, un tad šie maksājumi varēs nonākt tālāk pie saņēmēja. Un jā, mēs pilnībā piekritām bankām un gada laikā aptuveni tika izveidota gan elektroniskā klīringa sistēma un visa infrastruktūra, kas ar to saistās, kas bija varbūt pat svarīgāk, tad visi drošības risinājumi elektroniskie paraksti, aizsardzības starpbanku informācijas apmaiņas infrastruktūra. Un 98. Gada novembrī, atvainojos, šis risinājums tika darīts pieejams un tajā brīdī visi starpbanku klientu maksājumi pakāpeniski pārgāja uz elektronisko formu.
20 gadi ir pagājuši pa šo laiku, kliringa sistēma ir ļoti būtiski attīstījusies, ir parādījušies daudz vairāk norēķinu ciklu, tagad jau 7, strādājam arī tajās darba dienās, kas ir darba sestdienas, kas tāda Latvijas specifika, un arī pakāpeniski bijām ieviesuši arī paralēlos norēķinus bez latiem arī eiro, bijām jau 10 gadus atpakaļ gatavi eiro vienotās maksājuma telpai. Attiecībā uz klientu maksājumiem un attiecīgi eiro ieviešana bija daudz, daudz vienkāršāka Latvijā. Un kā loģisks solis bija, lai šī sistēma nākotnē turpinātu efektīvi tikt izmantota, tā ir jāattīstās. Un jāattīstās ir laicīgi. Tāpēc arī jau 14-15 gadā sākām diskutēt ar bankām par to, kā tālākā nākotnē mēs visi kopā Latvijā varētu padarīt pieejamus ātros maksājumus. Un tad kopīgi vienojāmies par pieeju, kur jau tad bija skaidrs par to, kur šis bija ļoti interesants projekts, tāds savdabīgs, kur vienā projektā darbojās gan tie, kas tās kredītiestādes, kas ir Latvijas Bankas elektroniskās klīringa sistēmas dalībnieces, gan arī citas Latvijas kredītiestādes, jo, kā minēju iepriekš, tad galvenais mērķis bija, lai visā Latvijā šie norēķini būtu pieejami. Un tālāk jau sākās darbs, praktiskais darbs, un ir atzīmēta īpaši testēšana. Tas ir tas, kur mēs jau esam. Tātad risinājums kā tāds pēc būtības ir izstrādāts, ir izveidota infrastruktūra, pat informācijas sistēmas, jau ir pieņemti nepieciešamie tiesību akti, un mūsu gadījumā arī esam ar dalībniekiem pārnājuši labās prakses dokumentus, lai klienti saprastu, nu, ko viņi var sagaidīt no šī servisa, un jau esam sākuši testēšanu. Un projekta laikā, kas bija tas būtiskākais, tika izanalizēts gan Latvijas Bankas piedāvājums, gan arī skatīti citas opcijas, un tas vienīgais vēlējums no Latvijas Bankas puses bija ejam uz priekšu, un ejam laicīgi tajā 2015. Gadā, jo šāda risinājuma ieviešana prasa laiku, un lai Latvija turpinātu būt tehnoloģiski attīstīta, un mēs varētu piedāvāt saviem iedzīvotājiem un uzņēmumiem tiešām efektīvus un modernus norēķinus. Tad pavisam tālāk, kas tie tādi zimmaksājumi tādi ir? Tie ir maksājumi jebkurā laikā, jebkurā vietā dažu sekundžu laikā. Te nav brīvdienu, nav svētku dienu, nav nakts stundu, nekā cita. Saņēmējs naudu saņem uzreiz, un viņš uzreiz var šo naudu izmantot tālāk. Tas ir tie ļoti, ļoti būtisks lietas. Plus tiek izmantoti vienoti standarti. Šajā gadījumā ir vienotā eiro maksājuma telpa ir vienojusies par schēmu, jeb principiem, kuriem ir jāatbilst ātriem maksājumiem, un arī Latvijas Bankas risinājums tiem pilnībā atbildīs. Ir iespējami maksājumi pat līdz 15 000 eiro, bet pārējais jau būs tam, kā tiks piedāvāts konkrēti no banku puses. Un papildus servises, kas tiek piedāvāts, ir, lai būtu pēc iespējas ērtāk lietot mobilajā vidē, arī mobilo tālruņa numuru un banku kontu numuru sasaisti, lai jūs varētu veikt, izveidot maksājumu arī balstoties tikai un vienīgi uz mobilā tālruņa numuru, ja saņēmējs to ir vēlējies. Un par zibmaksājumiem. Virknē risinājumi ir, šādi ātrie maksājumi ir tikai un vienīgi mobilajā vidē vai kādā slēgtā grupā. Noteikti nē. Šajā gadījumā tiek veidota infrastruktūra, kur jā, zibmaksājumi būs gan ļoti ātri, gan mobilajā vidē izmantojumi, bet tie arī būs vienkārši starpbanku maksājumi jebkurā laikā, jebkurā dienā. Un izmantojumi arī no internetbankām, maksājot internetā, iespējams nākotnē bezkontaktu maksājumos un kādos citos risinājumos. Un tie nekādā veidā nav piesaistīti vienai kredīti iestādē vai slēgtai lietotāju grupai. Par piemēriem, tie, kas ir jau daudz šur tur pasaulē, kur šādi risinājumi efektīvi strādā, pirmkārtām personai, tur radiniekam, draugam, jūs nekavējoties varat pārskaitīt naudu, un viņš var uzreiz šo naudu, pie šīs naudas tik klāt un izmantot veikalā par preci. Cieši tur, kur jūs baidaties maksāt ar rēķinu vai nevēlaties veikt priekšapmaksu pāris dienas iepriekš, tad varat aiziet, pārliecināties, ka preci ir uz vietas un nekavējoties samaksāt tā vietā, lai nestu, piemēram, diezgan nopietni skaidrās naudas daudzumu uz veikalu, jo arī kredītkartes lietošana bieži vien nebūs iespējama dēļ limitiem. Kaut vai e-komercija, pērkat pakalpojumu, momentāli varat izmantot, nevis gaidīt, kad rēķins tiks apmaksāts. Un arī
citos veidos par pakalpojumu saņemšanu nav jānorēķinās skaidrā naudā. Varat veikt ātru maksājumu, saņēmējs uzreiz redz, ka nauda ir ienākusi priekšu. Par dalībnieku lomām. Tātad Latvijas Bankas loma ir tieši pati zibmaksājuma infrastruktūra un pieminētais mobilo tālruņu un banku kontu saišu reģistrs, gala norēķins Target 2 sistēmā un kopējais likviditātes pārvaldības risinājums, kas būs ļoti elastīgs, lai pēc iespējas atvieglot šīs sistēmas darbību un tā būtu pēc iespējas efektīvāk bankām pēc būtības būtu vislaik pieejami resursi norēķinu nodrošināšanai. Papildus, tāks ir arī Latvijas specifika, un mēs nodrošināsim saiti ar vienotu Eiropas risinājumu, kurš būs pieejams novembrī, lai mēs gan viens otru primāri jau Latvijā varētu sasniegt, tad mūsu klienti varētu viens otru pārskaitīt ātru naudu. Tad mēs pievienosimies arī vienotu Eiropas maksājumu sistēmai, tiklīdz tā sāks savu darbu šā gada novembrī. Un Latvijas Banka arī izstrādā tiesisko regulējumu, jau ir apstiprināts un tiks nodrošināts, protams, arī vietējais atbalsts, kas nav maznozīmīgi. Papildus arī Latvijas Banka nodrošinās licencēto maksājumu un elektroniskās naudas iestāžu pieeja zibmaksājumiem, izmantojot Latvijas Bankas infrastruktūru, ja tās to vēlēsies. Bet ļoti nozīmīga ir kredītiestāžu loma, un tas nav tā vienkārši pieslēgties kaut kam gatavam, ir jāveic ļoti nozīmīgas pārmaiņas banku sistēmās, kuras līdz šim nav bijušas radinātas darbam tieši starpbanku maksājuma režīmā, nepārtrauktā režīmā. Tātad, kā arī risinājumi klientiem, vai tā ir mobilā banka, mobilā aplikācija, internet banka, maksājuma pakalpojums norēķiniem internetā un tā tālāk un tā joprojām. Un šajā gadījumā bankas izvēlās, vai viņas pieslēdzās Latvijas Bankas infrastruktūrai vai vienotā Eiropas infrastruktūrai, mēs viens otru sasniegsim. Un tālāk bankas, protams, strādā ar saviem klientiem, nosaka individuālus limitus, pārvalda ar maksājumiem saistītos, klientu maksājumiem saistītos riskus un tā tālāk. Par, protams, kāpēc Latvijas Bankas risinājums arī ir, ar kādas ir tā priekšrocības, tad Latvijas Bankai nešaubīgi ir ļoti liela un ilgstoša pieredze dažādu projektu, tā skaitā IT projektu realizācijā, sekmīgā realizācijā tieši un uzturēšanā, tā skaitā maksājuma jomā pieminēja jau clearing sistēmu, kur strādā gan 20 gadus. Tad arī pārbaudīta praksē, te nav kaut kas tāds, ko mēs pirmo reizi paši redzam, un tagad mēģināsim skatīties, kādas praksē strādās. Drošības risinājumi, tehnoloģiskie risinājumi ir praksē pārbaudīti, un tie tiešām kvalitīvi strādā, tā skaitā ir ļoti liela pieredze darbības nepārtrauktības nodrošināšanā, vietējais atbalsts, un esam arī ļoti elastīgi attiecībā uz pārmaiņām, ja šī gadījumā klienti tās vēlēsies, un skaidras izmaksas, kas ir ļoti būtiski. Tad arī virknē gadījumu jums ir maksa par transakciju, bet bieži vien tiek aizmirsts par citām izmaksām, piemēram, savienojuma izmaksām, tad datu pārējas izmaksām, kas Latvijas Bankas gadījumā šādu papildus izmaksu nav vispār. Un šādas izmaksas bieži vien var būt pat krietni augstākas nekā pati maksa par transakciju. Tad, ņemot vērā visu iepriekšējo, tad ar šo risinājumu Latvija būs pirmā valsts eirozonā, kura piedāvās ātros maksājumus atbilstoši vienotās eiro maksājuma telpas schēmai. Un mazs demo par to, kā zibmaksājuma izskatās darbībā. Tad šis ir jau konkrēts maksājums, kurš strādā jau Latvijas Bankas infrastruktūrā. Protams, aplikācija ir tikai modelēta, kā katrā bankā tā izskatīsies pilnīgi savādāka, bet tas ir arī ātrums, faktiski lielākais laiks paiet aizpildot kaut vai ievadot summu. Un pats ātrums ir, uzreiz arī ir viss. Praksē varbūt tur būs kāda sekunde, arī ja caur Eiropas savienojums, tad tās būs dažas sekundes, bet tas notiek faktiski uzreiz. Te pa solim varam iziet cauri, tad sākotnēji izvēlās no telefona grāmatas, ja gadījumā tāda opcija tiks piedāvāta, bet sākotnēji iespējams, ka, lai pēc iespējas ātrāk dotu pieeju ātriem maksājumiem, tad būs iespēja maksāt tīri uz bankas kontu, tad veic aizpildam pašu maksājumu pa solim. Un visus maksājumus redzam arī pēc tauruņa numuru, var redzēt arī daļu no konta, lai var pārliecināties, vai tas ir vai nav, un maksājums ir izpildīts. Tad par nozīmīgākiem datumiem
jau esam akceptu testēšanas fāzē ar vairākiem dalībniekiem. Tātad jau minēju risinājums, kā tāds ir izstrādāts, un augusta beigās šī infrastruktūra būs pieejama. Sākotnēji viņa nebūs, noteikti netiks izmantota plaši, jo dalībnieku loks paplašināsies ļoti pakāpeniski, un tā galvenā lietošanas plašums parādīsies no šā gada novembra beigām, kad Latvijas bankas zibmaksājuma infrastruktūra tiks savienota ar vienoto Eiropas infrastruktūru, un tad noteikti šie zibmaksājumi kļūs jau plaši izmantojami un pieejami gan Latvijā, gan ārpus tās. Par pašu būtiskāko jau minēju, tātad no 21. Novembra būs iespēja veikt maksājumus visā Eirozonā. Tas nenozīmē, ka visur uzreiz tas būs. Sākotnēji dalība ir solījušas aptuveni, tas, kas mums ir zināms, aptuveni 30 kredīti iestādes Eiropā. Un skaidrs ir tas, ka to skaits ļoti strauji palielināsies, jo šī ir lieta, ko klienti viennozīmīgi pieprasīs savām bankām. Un turpinām sadarboties arī, esam jau daudz sadarbojušies ne tikai ar kredīti iestādēm, bet ar finanšu tehnoloģiju iestādēm, lai šī infrastruktūra tiktu izmantota dažādiem inovatīviem maksājumiem. Tas ir īsumā viss. Paldies. Jā, paldies. Fintech, jeb finanšu tehnoloģiju uzņēmi jau ir izrādījuši interesi par jūsu jauno pakalpojumu? Jā, nešaubīgi. Mēs esam jau daudzus mēnešus runājuši ar virkni Latvijas finanšu tehnoloģiju uzņēmumiem, stāstījuši par šo infrastruktūru, arī pārunājuši iespējas to izmantot. Kompānijas domā, skatās. Noteikti nākotnē nāks klientiem pieejami jauki produkti, kas izmantos galta galā šo starpbanku infrastruktūru. Jā, jā, tas ir ļoti pozitīvi. To pieminēja, kad tā IBAN sasaist, respektīvi, kad naudu varēs pārskaitīt viens otram, nevis rakstot, klabinot iekšā garos konta numurus, bet izvēlēties, teiksim, no telefona sarakstīt kā, ja? Tad tāds vienkārši jautājums. Tad tas būs pieejams drīzāk jau šī gada beigas vai tomēr mazliet tālāk nākotnē? Ļoti grūti prognozēt, jo sākotnēji bija, redz, tas ir ļoti atkarīgs no tā, kā šī gadījumā citas Eiropas sistēmas, jo mans pieminētais vienotais Eiropas risinājums, kad tas piedāvās saviem klientiem šādu risinājumu. Latvijas bankas risinājums būs pieejams uzreiz, bet ja nav citu banku klientiem vēl tāds netiek piedāvāts, tad tā izmantošana nebūs plaša. Tāpēc tiklīdz būs šāds Eiropas risinājums, mēs viennozīmīgi uzreiz nodrošināsim saiti, un tad jau tā izmantošana būs daudz, daudz plašāka. Tāpēc to tā precīzi pateikt nevar. Jā, bet tajā jūsu piedāvātajā risinājumā taču ir noteikti padomās par drošību, lai mēs nejauši neaizskaitam 35 eiro citām, vienkārši nokļūdoties tā telefona numurā. Protams, ir arī ar dalībniekiem. Pirmā kārtām šos saites uzturēs pašas bankas. Bankas pārliecināsies, lai norādītais tālruņa numurs un konta numurs atbilst viņa klienta sniegta informācija, un tas tālrunis ir pie klienta rīcība un tā tālāk un tā joprojām. Un arī vēl virkne citi piesardzības un drošības pasākumi tiks pielietoti. Jā, tad drošība tur viss ir padomāts un tur nevajadzētu ātri naudu. Zibens ātrumā naudai aizklīst, prom nevajadzētu. Tā pašā laikā, protams, ka arī bankas, mēs visi par to domājam, lai šie kiberriski un jau kādi citi riski tiktu saprātīgi pārvaldīti un mēs neradītu problēmas. Mm. Labi, tā kā tas jūsu risinājums ir, nu, infrastruktūras risinājums, tad vai jūs plānojat to risinājumu piedāvāt arī ārpus Latvijas, nu, vai tādi plāni? Jau sākotnēji tas risinājums tika piedāvāts kā minimums Baltijas līmeņa risinājums, bet pilnīgi ir aicināti un var piedalīties faktiski jebkuri, kas vēlas, tātad kredīti, Eiropas kredīti iestādes, Eiropā licenzētas maksājumu un elektroniskās naudas iestādes, jā, mēs esam pilnībā atvērti. Mm-hmm. Labi, paldies. Es domāju, ka tagad ir īstais laiks, kad ķerties jau klāt arī pie Komercbankām, kas būs tie uzņēmumi, kas šīs te jaunās tehnoloģijas arī aiznesīs līdz klientiem reāliem. Un nu, tad Kasparam un reiz ir jautājums vispār. Jūs jau pietiekami aktīvi pēdējos gados pavisam noteikti dažādus jaunus risinājumus, kaut vai šonadēļ prezentētais veids, kā jūs ar mobilo telefonu varat apmaksāt, nepieskroties pat terminālim gandrīz. Kā ir, klienti novērtē to, ka bankas nāk klajā ar jauniem inovatīviem risinājumiem, vai tomēr kā baidās no tādām? Tas ir, klienti ir dažādi. Ir klienti, kas noteikti izmēģina gandrīz pirmajā dienā, ir iespējams arī tu. Ir klienti, kas izmēģina jau tā, kad ir kaimiņš pamēģinājis, vai vismaz kāds draugs ir ieteicis.
Un ir klienti, kur mēs zinām, joprojām maksājuma kartes neizmanto kaut kā viņas Latvijas tirgu ir vairāk kā 20 gadus un tā tā. Tā kā klienti dažādi un bet, es domāju, šīs tehnoloģijas iespējas tiem, kas izmanto daudz, dod daudz jaunas iespējas pārskatīt ātrāk un arī iespējams arī, ko es prezidents stāstīšu, arī jaunas biznesa modeļus iespējams pavēršu vispār. Mm. Labi, nu tad kāds ir tas skatījums Citadelai bankai? Jā, tātad, nu, jā, tad vārds par zibeņiem arī Harijs piemērē un par zibmaksājumiem, bet šoreiz, ja tu runā par tādiem laika ziņām, tad tas ir drīzāk labas, labi zibeņi un labā ziņā un labas ziņas par to visu. Un, jā, mēs dzīvojam tādā interesantā laikmetā, ka pilns ar tehnoloģijām nāk ļoti strauji. Tas bija tikai, nu, kā piemēram, Citadelas gadījumā, tikai divus gadus apakaļ Citadela palaida etalonu maksājumu, pa kuru var noreidināties ar parasto maksājumu kartu arī Rīgas sabiedriskā transportā. Un jau tagad redzam, ka vairāk kā 150 tūkstoši braucienu katru mēnesi notiek ar šādu karti. Līdz ar to nu, tas ir cilvēki liela daļa ikdienā to lieto. Tāpat, piemēram, tieši divi gadi apritēja pirms nedēļas, kopš Citadela ieviesa mobilskanu, tas bija iespēja, kad var autorizēties internetbankā un mobilā aplikācijā izmantojot mobilo telefonu, ka jums nevajag papildus kartiņu un kodu kalkulātu, un redzam to tūkstošiem klientu izmanto jau vairākus gadus, un arī pārējās bankas sekoja šajā pavasarī un ar līdzīgu risinājumu jau ieviesa, tā kā viņš iegūst populārtāti visā Latvijā. Ja skatāmies, jā, tas, ko Kristaps pieminēja, un tad tehnoloģijas lieliem soļiem virzās, un jau tikai vakar Citadela paziņoja jau to, kad var noreicināt ar telefonu. Tad 1000 gadus mēs visi noreicinājāmies ar skaidru naudu, 20 gadus parādījās apakaļ pirmās noreicinu kartas, nu tad vakar arī Citadela kā pirmā Baltijā banka paziņoja, kad mēs varam sākt noreicināties ar telefonu veikalos, nu un arī, ja mēs to vairākus mēnešus jau daram vairāk no darbiniekiem, tagad arī pakāpnes klientu grupām kļūst pieejams. Un tas viss parāda to, ka tās tehnoloģijas attīstās ar milzīgu ātrumu, tā pašlaikā mēs sūtām e-pastus jau arī vairāk kā 20 gadus, kas notiek momentāli, bet nezinu, kāpēc maksājums iet daudzas stundas vai brīvdienās neiet vispār. Un līdz ar to ir ļoti patīkami, kad ir nākamais solis par to, ka nu, kā, arī, piemēram, jau rudenī mums ir, būs šie zibmaksājumi. Un tātad Citadelas banka arī oficiāli apstiprina, ka sadarbībā Latvijas banku mēs viešam šo pakalpojumu. Būsim vienu no pirmajiem, kas viņi ieviesīs Latvijā un noteikti aktīvas izstrādes darbs. Un plānojam, ka pilotu projektā pirmie klienti jau varēs to sākt lietot jau sākot ar augustu beigām vai reāli septembri kaut kad. Šo pakalpojumu. Tad atgriežoties, kas tas īsti ir zibmaksājumi un kā tas īsti izskatīsies, skaidrs, ka zibmaksājumiem tā lielākā pievienotā vērtība, manuprāt, ir tieši visās, kas saistīts ar mobilo telefonu, un tur mēs redzam arī statistiku, ka pēdējā gada laikā bankā Citadela mobilās aplikācijas lietotājs skaits gan iz desmitkāršojies, un viņš Pat šogad dažos mēnešos bija mēnesis uz mēnesi pa 40% pieaugums, cik maksājumi veikti. Ja, un tā kā tā līkne, kādu cilvēku izmanto banku apkārtas, ļoti strauji aug. Un es domāju, zib maksājumi ir vēl nākamais līmenis, kas vēl palīdzēs šim izaugsmē būt ātrākai. Nu jā, un tas reāli nozīmē, ka maksājums aiziet dažu sekundžu laikā uz jebkuru, principā, gan arī uz klientam uz Portugāli. Tad Latvijā nu, ievada maksājumu. Viņš pēc dažām sekundēm Portugāli, ja vien arī tā Portugāles banka ir pievienojusies šim modernajam pakalpojumam piedāvāt to saviem klientiem, bet nu, cerams, ka tāda banka būs arvien vairāk, kas domā par klientu vērtību. Un otrais ir par cenu, kas cilvēks uzrauc, tātad tas, ko mēs no bankas Citadela puses varam pateikt, ka cena nebūs lielākā tagadējā. Mēs vēl precīzu cenu šoreiz nepaziņosim, tam vēl pienāks laiks rudenī, bet tas, kas kopumā jāsaprot, ka tas ir runa iet nedārgāk un visdrīzāk daudzos gadījumus tas būs būtiski lētāk nekā ikdienas maksājums. Un tad nemazāk svarīga lieta ir drošība. Drošība, nu, liela daļa no drošības ir tas, kas ir mobilās aplikācijas drošība, kur cilvēkiem tāpat jārūpējās par savu PIN kodu un par pareizām aplikācijām telefonu drošību. Bet arī tas ir liels izaicinājums bankām, jo bankām, kā mēs zinām, ir atbildīgi jāizturās un ar bankas nodrošina gan pret terorisma dažādas pārbaudes, gan naudas atmazgāšanas cīnīšanos. Un arī šajos maksājumos nekas nav atcels, mums jau projām jānodrošina visi tie pašas pārbaudes, tikai tas viss jādara jau vēl mazāk sekundēs. Nekā ierasts,
Tagad, nu, to mēs arī apņemamies darīt, tāpat kā arī ar parastiem maksājumiem. Tas var nozīmēt, ka kaut kādos gadījumos kāds maksājums izkrīt uz filtriem, viņš neaiziet pāris sekundēs, bet es ceru, ka tas būs ļoti niecīga daļa no klientiem, kas sajūtīs šādas lietas. Tad, ja padomā tā plašāk, tad tendence, kas nozīmē to, ka ja maksājums noteikās tik zibenīgi un starp dažādām bankām, un pat ja viņas ir dažādās Eiropas nostūros, nozīmē, ka izšķirošais nav vairs to, cik ātri maksājums iet no viena klienta otram, bet izšķirotais sāk palikt citas lietas, kā piemēram to, cik risinājums ir labs vai cik konkrētā banka spēja atrisināt klienta saržģītās vajadzības un cik kvalitīva mobila aplikācija un dažādas citas lietas. Ar to, es domāju, tas ir laba ziņa arī klientiem, jo banku konkurence sāsināsies un varēs daudz atvērtāk skatīties uz dažādu banku piedāvājumiem. Un tā kā nobeigumā, jā, kad var pateikt, jā, kad tas ir tikai tāds viens solis, ka bankas palaidīs šo zibmaksājumu kā infrastruktūras elementu, bet tas ir tad klientiem kuri, un dažādiem uzņēmumiem, kuri uz šī varēs būvēt jaunas sadarbības modeļus, jaunas pakalpojumus, kā piemēram, varbūt samaksāt pa preci gada tirgu, vienkārši pārskaitot pārdevējam naudu vai picas piegādātājam, kurš atnāca uz mājām, tā vietā, lai maksāta norēķina kartu, izdara mobilo aplikāciju, pārskaitot uz viņa kontu un tā tālāk. Un tas viss notiek dažās sekundēs, līdz ar to viņš zina, kā pārskaitīšu pār sekundēs un liek to picu un naudu saņēma. Vai pat arī tādās lietās, kā pirkt lietotas automašīnas, jo limits ir līdz 15 tūkstošiem, un varbūt pat ar laiku arī tur būs uzņēmēji vai cilvēks sapratīs, kad arī tur var to pielietot. Tā kā, nu, gaidama nepacietība, ka varēs ieviest, un aicinām visus izmēģināt jau šajā rudenī jauno pakalpojumu. Limiti skaidri? Kādi būs maksājumam vienam jums? Tas, kas ir maksimums, ir 15 tūkstoši, ko nodrošina Latvijas banka, bet sākotnēji viņi būs noteikti mazāki. Bet precīzus ciparus es vēl neesmu gatavs arī paziņot, viņi būs sākotnēji mazāki, un tad pakāpenis tas pakalpojums attīstīsies. Mm. Bet vai ir plānots iespēja, kad klients var arī pats, teiksim, vēl vairāk samazināt to maksājumu šādā veidā, vai tas īsti tikai kā banka nosaka? Jā, nu, tā arī tagad bankām var, nu, pie maksājuma kartē var norādīt samazinātas limites, nu, iespējams ar šeit, jā, dažādām grupām dažādi limiti. Nu, tur arī kā daudzām jaunām lietām arī, kur mēs bijām celmbrauži, tas pats maksājuma kartu, ir redzams, ka ir ļoti svarīgi testi reālā dzīve, reālā klienti, un tad daudz, kur zināt, var baņķieri gudri sēdēt kabinetos un domāt, ko klientiem vajag, bet tas ir jādara reālā dzīvē ar reāliem cilvēkiem reālos. Un tur uzzina patiesību. Tas ir līdzīgi arī, teiksim, tā kā ar tiem bezkontakta maksājuma kartēm, kas te no rudens mums sāk, kā tas par progresu ir šajā jomā? Nu? Tas, ja kad vairāk kā trešdaļa postterminālu tagad atbalsta šo bezkontakta maksājumus, un mēs redzam to, ka populārākie veikali, kuros, piemēram, es parasti iepērkos, viņos visos ir, tā kā es pat nezinu, kas ir tās divas trešdaļas, kas kuros nav. Un, bet manā skatījumā es personīgi neatceros, varbūt vienreiz es izmantoju bezkontakta kartes, un es domāju, es nekad mūžā viņu vairs neizmantošu, tāpēc, ka es maksāšu telefonu. Tas ir liekas posms. Tas bija posms, lai būtu postterminālu bezkontaktu, bet vai nu es karti lieku iekšā, vai nu es maksāju telefonu pietupinot pie postterminālu. Nu jā. Paši, nu jā, tad tā kā rezumējot, jā, kad tad rudenī reāli jau varēsim sākt jau cerēt būt pilota grupās un testēt šo te jauno pakalpojumu jūsu izpildījumā. Un tad jau arī uzzināsim, cik modīgu mašīnu mēs placī varēsim iegādāties ar jūsu palīdzību. Labi, tālāk vārds Marekam, lai pastāstītu, kā tad Svetbanka raugās tādām lietām. Un zin kā, patiesībā man ir uzreiz tev papildu jautājums viens, ko tu varēsi ietvert. Laižam. Skaidrs, ka ejot pie šādiem zibmaksājumiem, bankas ar tādu diezgan pamatīgu soli dodas tajā virzienā, kur šobrīd ērti iekārtojušies dažādi fintech uzņēmumi darbojās. Tad kāds ir tas skatījums, nu, kas ir banka un fintech uzņēmums, vai tur ir sazobīta, vai nu, jo tāda veselīga konkurence savā starpā notiek? Noteikti ir gan viens, gan otrs, un es kā reiz par to pieminēšu savā īsajā prezentācijā. Jā. Dažas dienas atpakaļ es uzdūros šim te citātam, ko es izlasīju zinātniskās fantastikas rakstnieka grāmatā. Nākotnē ir šeit, vien tās sadalījums ir nevienmērīgs. Ja mēs paskatāmies, būtībā arī kolēģi stāstīja, ka mums pieejami produkti var būt
vairāk pilsētniekiem vai teiksim, tiem, kam ir viedierītes, kam viedierītes nav, varbūt kaut kādu produktu nav pieejami, bet tas katrā ziņā parāda to, ka mēs jau savā ziņā dzīvojam jau nākotnē. Un arī mūsu statistika faktiski liecina, ka gandrīz 100% mūsu klienti Baltijā izmanto ikdienas finanšu vajadzībām tieši digitālos norēķinus, norēķinus digitālajā vidē. Mēs redzam, ka karšu pakalpojumi būtībā strādā diennakti 24/7, teiksim, gan iespēja apmaksāt teiksim, pirkumus, rēķinus, gan arī saņemt apmaksu. Mēs redzam, ka piektā daļa mūsu klientu šeit Svedbankā ikdienā izmanto jau mobilo aplikāciju savās finanšu darījumos. Un nu, tā faktiski tā banka ir kabatā. Ja, un ja mēs paskatāmies mazliet vēl tālāk, arī skatāmies drošības jautājumiem, tad ieviešot arī sadarbībā ar Seb banku un trešo pusi šo te klientu identifikācijas rīku, tad mēs redzam, ka Latvijā šo rīku ir kopā lejuplādējuši 83 tūkstoši klientu, kur kopā pa Baltiju šis cipars ir 183 tūkstoši, proti, teiksim, mēs redzam, ka šī digitāla apetīte klientiem Latvijā faktiski diezgan liela, un arī šis te solis, teiksim, zibmaksājuma virzienā ir nu, tā kā nāk īstajā brīdī faktiski. Tātad, ja mēs redzam šo te klientu vajadzību ikdienā būtībā ir ātrums, ērtība, un tad varbūt bankas drusku proaktīvāk šo te drošības jautājumus klientam mēģina skaidrot un nu, savā ziņā arī piedāvāt. Jā, ja mēs skatāmies tālāk, tīri vēsturiski, mēs diezgan lielā mērā bijām tādā kā ego sistēma. Mēs katrs uzņēmums, šajā gadījumā banka, centās pasargāt savus klientus, savus produktus, tāds savu veidu sarkanais okeāns, ja, cīnījāmies līdz asinīm. Un tas, ko mēs redzam pēdējo laiku tendenci, būtībā nākotnes tendenci, mēs ar vienu runājam par šo sadarbību. Tas, ko Kristaps minēja, šī sazoba, tomēr viņa ir iespējama, viņa pat ir vajadzīga. Mēs tiešām esam atvērti sadarbībai, mēs skatāmies, kas notiek tirgu, mēs skatāmies uz startupiem un fintekiem, kas ir gatavi piedāvāt reāls risinājumus, kas varbūt atrisina tādas klientu vajadzības, kuras banka iespējams dienā nespēja izdarīt. Un vēl viena lieta, runājot par sadarbību ekosistēmā, es gribētu pieminēt arī par regulatoru iesaisti. Mums viens no tādiem izaicinājumiem ir, ka Eiropas normatīvie akti tiek interpretēti un pielietoti katrā Eiropas Savienības valstī dažādi. Tas lielā mērā faktiski fragmentē šo te maksājumu tirgu, kurā mēs atrodamies, un rada šķērslus ne tikai bankām, un arī šiem te fintech uzņēmumiem, kas būtu gatavi iet arī ārpus Latvijas robežām ar saviem tiksim, izstrādājumiem. Tāpēc sadarbība tieši šīm te bankām, finanšu industrijai ar fintechiem un ar regulātoru, šī faktiski veidot šo te nākotnes tā kā ekosistēmu, kur mēs visi varam piedāvāt klientiem faktiski labākus un vēl ērtāks risinājumus. Un tad šeit vienkārši tas teicis, spēlējamies tad kopā un darām to joprojām atbildīgi un ar prieku. Spēlējamies, jā, bet tad zibmaksājumi Svedbankā kad būs? Būs. mēs intensīvi strādājam pie tā, lai šo produktu piedāvātu pēc iespējas ātrāk. Un es domāju, ka arī kolēģi no sevi mēs saskaramies drusku tādiem varbūt lielākiem izaicinājumiem nekā kolēģi, kas izmantos Latvijas bankas risinājumu. Mēs darbosimies caur EBA clearing, caur Eiropas infrastruktūru. Un šobrīd tiešām ļoti, ļoti intensīvs darbs notiek visās trijās valstīs un arī Zviedrijā, lai mēs šo te produktu varētu piedāvāt saviem klientiem iespējami drīz. Tā tad būs tikai nu, būs. Laika jautājums? Būs, noteikti būs. Detaļu jautājums, jā. Noteikti būs, jā. Ja mēs runājam par to autentifikācijas risinājumu, nu, neminēju Smart ID, es patiesībā vakar kaut kad bija ziņa laikam, ka ir pietiekami populārs, un te bija tā interesantā lieta, ka Latvijā, laikas, izmanto viņu vairāk pat nekā Igaunijā un Lietuvā. Jā, lai gan ražotājs ir Igaunis. Lai gan ražotājs ir Igaunis, jā, bet Igauņu kompānija, tad
Atcīm redzot, tas skaidrojums ar to, ka tas ir pieejams gan Svetbankai, gan Sebbankai? Es domāju, ka tas ir līdzīgi, kā arī citi banku rūta autentifikācijas rīki, un šis vienkārši ir ērts. Jā, tas ir pats galvenais. Un tas, ka pietiek, ja gadās klients, kurš lieto gan viena bankas, gan otras bankas, pakalpojums tev nav, nevajag tur sarežģītas lietas, vienkārši to aplikāciju uzlikt un faktiski, jā. Kā labākajās manierēs tehnoloģija, teiksim, es domāju, tā lielākā, tāpēc, ka mobile ID viņiem Igaunijā un Lietuvā ir, viņiem ir alternatīva. Nā, arī jā. Latvijā nav alternatīvas īsti. Tas ir jā. Valsts vairāk jautājums. Ok, labi. Nu, kāds tad ir skatījums tālāk Sebbankai uz tām tehnoloģijām? Tur jau tālāk vārds Kārlim Danevičam. Labi, paldies. Man liekas, daudz jau ir pateikts no kolēģu puses. Ar Seb reklāmu es arī nenodarbošos, jo paldies tavā slaidā. Sebs bija tā kā visaugstāk pašā stūrī, tā kā paldies par to Svetbankai. No manas puses varbūt kādas tēzes atšķirībā no iepriekš minētā, varbūt intereses pēc nu, par mobile ID es piekrītu, ka tā ir tāda laba iespēja notestēt, nu, kā tā nākotne izskatās. Varbūt intereses pēc, cik no jums izmanto mobile ID, cik ir kaut kāda pieredze šajā publikā, cik mēs redzam, nu kāda 10% ir. Paldies, tas ir ļoti forši, bet... Attiecībā tad faktiski uz ZIB maksājumiem, nu, kas jau ir minēts, ka, protams, tas ir Eiropas fenomens, un patiesību sakot, Eiropa sāk ļoti labi izskatīties fintech un finanšu inovāciju ziņā pat salīdzinājumā ar Ameriku, jo nu, Eiropā tiešām ir ļoti, ļoti labi un strikti Eiropas komisija strādājusi pie konkrētām lietām, kas ir patērētājiem labas, un kas liek lielajām finanšu iestādēm vai lielajām korporācijām konkrētos jautājumus saņemties. Un, nu, te pirmajās rindās izskanēt, man liekas, tāds labs piemērs, kad tas pārskaitījums būs tik vienkārši kā piezvanīt, un visā dzīvē var gadīties, var domāt, ka es gribēju piezvanīt, īstenībā es pārskaitīju naudu. Nu, visādi gadās, un man liekas, tas ir ļoti, ļoti labs salīdzinājums, un es labprāt pie tā pakavētos. Un arī sākumā minētais tā kā, nu, tas clearing apjoms, kas tā kā nāca manuāli, nu, tas bija tā kā jūs atceraties, došiem padomu laikos bija tālākas sarunas ārpus rajona jāpiesaka. Bija jāzvana tur dispičerim, jāpiesaka tālāka saruna, nu, un tad kaut kad tu tiki līdz tai sarunai. Nu, pēc tam mēs ieviesām brīvvalsts laikā normālus tā kā fiksētos sakars, nu, tas jau ir tā kā kaut kas līdzīgs, kā mums ir bijis visus šitos gadus arī uz maksājumiem. Tad parādījās vairāk pieejami starptautiskie maksājumi, nu SEPA šobrīd, ko ir Eiropa tā kā piespiedusi visām bankām visā Eiropā ievies, nu tas ir tā kā tie starptautiskie zvani vai starptautiskie maksājumi. Un, nu, protams, laikam ejot uz priekšu telefonu komunikācijas ziņā parādījās mobilais telefons, parādījās smartfons un ļoti bieži jaunieši mēs redzam vairāk nezvanu, viņi vienkārši čato. Nu, un ar naudu notiek ļoti līdzīga attīstības tendence. Tā kā, nu, tas būs čatiņš, kas notiks 24 stundas nedēļā, 24 stundas dienā, 7 dienas nedēļā, un faktiski non-stopā tā kā, nu, varēsiet ar to naudiņu čatot. Un cerams nebūs tā kā pirmajā rindā izskanē, ka mēs jau sākam sajaukt, vai mēs zvanām, vai mēs pārskaitam naudu. Jā, tieši tā. Kas ir svarīgi no šī slaida, ko es šeit vēlos pateikt, mēs redzam, ka, ja mēs statistiski skatāmies uz to, kas notiek Eiropā, nu pārsvarā visi maksājumi ir valsts robežās. Līdzīgi tāpatās nu, mobīlie pakalpojumi sniedzēji. Pirmais fokus vienmēr ir uz konkrēto valsti. Latvija arī kādu laiku atpakaļ tik noteikts, kad ir nu, tā kā brīvi iespēja staigāt ar jūsu telefonu numuru, mainīt operatoru. Tas uzreiz palielina konkurences, uzreiz tā kā patērētājiem viss ir labi, uzreiz ir kaut kāda attīstība, tur datu plāni ir lētāki un tā tālāk un tā projām. Nu, banku un finanšu pakalpojumu jomā, es domāju, ka ir līdzīgs tāds lūzuma punkts priekšā, kur arī faktiski, nu, tas ir tas pirmais, tas valstiskais, ko Latvijas banka šobrīd ļoti, ļoti labi un ļoti sekmīgi attīst. Un, nu, tad tie valstiskie maksājumi diezgan ātri tiešām varētu būt pieejami, zibenīgi, momentāli, jebkurā dienaktas laikā, jebkurā nedēļas dienā, zinot tikai tā kā, nu, tur jūsu adrešu grāmatā to telefonu numuru. Un, protams, patērētājiem tā ir ļoti, ļoti forša un ļoti laba lieta. Tur ir savi riski, bet pie tā es nonākšu pašās beigās. Šis ir tāds salīdzinājums, kur, teiksim, nu, tām bankām, kas strādā visās trīs Baltijas valstīs, kā tu minēji, nu, Svetbankai un Sebam arī, nu, tad tās alternatīvas, kur izvēlēties un kur ir tā attīstība visātrākā. Un, nu, patiesību sakot, nu, šī ir viena no tādām, godīgi sakot, retajām lietām, kur mēs varam ļoti lepoties ar to vidi un attīstības ātrumu Latvijā, un Latvijas banka šobrīd tiešām ir pirmā.
Un, nu, teiksim, ja runa par tādu ātru ieviešanu un ātru attīstību, tad tiešām Latvija Eiropas kontekstā izskatās ļoti labi un izskatās ļoti labi, lielā mērā pateicoties Latvijas bankai. Tā kā visu cieņu par to es šai slaidā vienkārši uzliku salīdzinājumam, ka tiešām citiem tas būs pieejams vēlāk nekā Latvijas bankai. Kas ir forši, ir, ka nu, konkurence vienmēr ilgtermiņā ir laba lieta, un konkurence liek saņemties bankām, fintekiem, un konkurence vienmēr ir tas, kas nozīmē, ka patērētā iegūst vislabāko priekš sevis. Un, nu, faktiski, teiksim arī, nu, šis ātro maksājumu infrastruktūras risinājums nozīmē, ka fintekiem un jaunām kompānijām, kas, teiksim, attīstās šajā jomā, būs ar laiku, caur bankām vai pat tiešo, bet tomēr iespēja arī šajā tirgu konkurēt un arī, teiksim, tajā maksājuma sadaļā uztaisīt to lietu lētāku, ērtāku, kvalitatīvāku un faktiski nu, visus tos labumus patērētāji kaut kādā brīdī varēs baudīt. Ir Latvijas piemēra Monejā, es nezinu, cik daudz izmanto. Protams, bankas arī atsevišķi šobrīd piedāvās zib maksājumus, mēs arī faktiski šobrīd esam ieviesuši mobilu aplikāciju, kur tā kā tā zibmaksājuma funkcija darbojās, bet viņi darbojās konkrētās bankas ietvaros. Nu, ar šo tad attiecīgi viņi darbojās vispirms valstiski, un galvenokārt svarīgums ir tas valstiskais, kā es iepriekš rādīju, un pēc tam arī visas Eiropas kontekstā. Un, ja mēs to saliekam kopā atkal ar Eiropas Savienības direktīvu, saucamo PSD2, kas prasa bankām nodrošināt piekļuvi vienai priekš otra un arī priekš fintekiem attiecībā uz jūsu tā kā, konta informāciju, piekļuvi jūsu kontam caur nu, proxy vai tādu nu, atsevišķu tehnoloģisku pieeju, nu, tad tas arī tā kā, veicina to konkurenci un tas ļauj patērētājiem iegūt daudzus labumus, kur faktiski vai jūs varat sakonsolidēt to, kas jums ir vairākās bankās, vai jūs varat banku izmantot kā sliedes, nu, vai kā telefonu kabeli, telefonu aparāci kādam citam, un tad jūs tā kā, vienkārši ar citu vilcienu braucat par tām sliedēm, jums nevajag tā kā, visu to kopā vienā vietā pirkt, un tad to vilcienu jūs varat mainīt, un tā kā sliedes palikt tās pašas, tā kā, nu, tur tās kombinācijas būs daudzas un dažādas, bet nu, tieši tāpatās kā telefona komunikācijas ziņā, man liekas, ļoti veiksmīgi tie piemēri izskanēja, ka mēs redzam, pat pēdējiem 25 gadiem ir milzīgi iegūmi patērētājiem īpaši uz datu pārraidi un tādām lietām tāpatās arī šeit. Tā kā tas ir tas pozitīvais. Nu, un, man liekas, tas galvenais skats no banku puses nu, pastāvēs tas, kas pārvērtīsies, pārmainīsies un ies laikam līdzi. Un, nu, protams, ka klients ir jāliek pirmajā vietā. Tā kā, nu, tur tai konkurencei sāsinoties, es pilnīgi piekrītu kolēģi paustajam, kad nu, tur teiksim tā, nu, līdzīgi kā telefonu kompānijas tarifus samazināja un tā intensitāte palielinājās, nu, tāpatās arī banku vidē noteikti, kad ir runa tieši par tām pašām lietām un tā diskusija ir tieši tajā pašā virzienā. Nedaudz es tomēr to negatīvo varbūt iesēšu, jo savādāk šodien pārāk neraksturīgi sev pozitīvs esmu. Nu, protams, ka tā baža katrai jaunai lietai ir drošība. Un ar maksājumu kartēm, nu, tas, ko jūs kā klienti neredzat, ir milzīgs darbs, lai tās maksājuma kartas būtu drošas un lai tās maksājuma karšu, tā kā, nu, to naudiņu un tos datus jums nenozaktu. Un tur ir nu, ļoti skaidri atstrādāta procedūra, kad ja jums nozog to naudiņu, tad jūs vēršaties pie bankas, banka vēršās pie citas bankas un tur tā kā pat tādu ķēdīt, to naudiņu var tā kā raut atpakaļ. Un tad, kad tās lietas nenotiek brīvdienās, tad, kad tās lietas notiek darba stundās, kontrolētos laikos, visu to procesu, ko jūs, dārgie klienti, neredzat, ir krietni vienkāršāk organizēt. Tajā brīdī, kad tas palaižās tā kā, nu, pilnīgi automātiski un momentāli, nu, stādaties priekšā, ka tā nauda jau sen būs Bahamu salās, Kaimanu salās vai kaut kur citur jau bārā notērēta, un viņu pa to ķēdīt kaut kā atvilkt atpakaļ būs krietni grūtāk. Nu, plus ir visādas tā kā, nu, tuvu mākslīgajam intelektam tādas visādas programmas, kas pašas mācās un pašas domā, kas jums kā klientam ir tipisks darījums ar karti un kas nav. Nu, piemēram, ja Žaneta nopirktu tā kā kaut ko Narvesenā šeit un tad mēģinātu pēc 5 stundām kaut ko pirkt Amerikā, tā programma sareiķinātu, nu nē, Žaneta pa 5 stundām līdz Amerikai aizlidot nevarēja. Un bez tam viņa tā kā, nu, uz Ameriku nekad nav lidojusi, tā kā, nu, tas darījums ir bloķēts.
blokējams momentāli un tā naudiņa no viņas konta nenoņemtos. Tā kā, nu, tur ir tiešām milzīga pieredze un ļoti daudz, teiksim, naudas un sviedru un pūļu, lai tā naudiņa būtu drošībā. Ar šo lietu tas viss būs, nu, nedaudz jāmācās no jauna, bet atkal tas noteikti nav kaut kā, nu, tur no manas puses ziņa, kad pārāk jābaidās no tā, jo, nu, Eiropas Savienībā tas pluss ir, ka patērētāji ir gan labi aizsargāti, un tas, teiksim, būs galvas sāpes un liels pārdomas banku pusē un autorizācijas pusē, un, teiksim, nu, saprast, kā to jūsu naudiņu nosargāt, lai pat uz brīdi jums nav tā sajūta, ka viņi pazuda, aizgāja kaut kur projām, un tad tagad ir, nu, sarežģīti viņi dabūt atpakaļ. Un, nu, pats pēdējais varbūt tās, nu jā, mēs esam, es pilnīgi piekrītu kolēģi teiktiem, mēs esam ieķērušies tajās kartēs un mums liekas, ka maksājums un pirkums, nu, priekš tā ir noteikti nepieciešama karte. Bet, nu, līdzīgi kā mēs kā valsts pārlecām pāri čeku grāmatiņām, un teiksim Lielbritānijā un Amerikā joprojām ir čeku grāmatiņas, saka, Latvijā neviens nesaprot, par ko mēs runājam, ka mēs sakam čeku grāmatiņas. Es parunāju ar kolēģiem Lielbritānijā, viņi joprojām ar tām čeku grāmatiņām darbojās. Tam mēs pārlecām pāri, mēs uzreiz esam pie maksājuma kartēm. Ķīna šobrīd ir daudzos aspektos un arī, teiksim, tādā jauniešu segmentā ir pārlikusi pāri kartēm. Un tur tas, par ko mēs runājam, faktiski viņiem ir WeChat, tāda slavena aplikācija, un tur ir ļoti daudz interesantas papildus features. Un, nu, tur tas naudas pārskaitīšanas ātrums un vienkāršums ir pilnīgi tā kā čats, nu, tieši tā kā mēs te runājam. Tas ir tikpat viegli kā piezvanīt vai čatā aizrakstīt, naudiņu momentāli aiziet. Un, nu, tas gan sekmē interneta komercijas attīstību, gan arī, teiksim, nu, tur bērns skolā, ēdnīcā, tur viņam nav karte, nav skaidra nauda, viņš grib samaksāt pa pusdienām. Pusdienas, teiksim, nu, tas, kas viņam pārdod pusdienas, uzģenerē kaut kādu tur QR kodu vai kaut ko, viņš noskanē ar to, viss ir samaksāts, maksājums ir aizgājis. Tur nav neteiksim, kaut kāda bankas karta, ne kaut kas pa vidu. Tā kā, nu, tādā inovācijas ziņā, es domāju, kad skatāties uz to, kas šobrīd jau notiek Ķīnā, viņi kaut kur bija pārlikuši Eiropai un Amerikai pāri, un, nu, noteikti ļoti pozitīvi tas notiks un attīstīsies arī pie mums. Tā kā, nu, kopumā pozitīvs skats priekš patērētājiem, sarežģīts periods priekš bankām no drošības viedokļa. Jā, paldies, Kārli. Tā smuki iezīmē, ka Latvija, nu, nav nekur nopakaļus tehnoloģija attīstības ziņā. Nu, mēs arī pietiekami bieži esam dzirdējuši, nu, jā, ka mums ir viens no ātrākajiem internetiem, un kas tādējādi ļauj arī veidot un attīstīt no tehnoloģijām saistītus arī biznesus. Un tad tas nozīmē, ka lielākā iespējamība gan jau arī, nu, maksājuma ziņā mēs pietiekami ātri tiksim uz priekšu. Tā Ķīna bija ļoti labs piemērs, jo es arī biju pirms kāda brīža Ķīnā komandējumā, un tur tiešām cilvēki naudu skaita tajā WeChatā. Tas ir tāda čata aplikācija, tā kā Facebook Messenger, kaut kas tamlīdzīgs. Un maksājumi ir viena tāda būtiska lieta, ko viņi dara. Un tepat taču arī tāds, arī, nu, tāds čata risinājums kā Telegram, nu, no Krievijas puses nāk, un arī tur viņi nesen maksājumu funkcionalitāti ir ieviesuši. Un tur tā tālākā tendence atkal ir tas, kad, nu, kad tu jau čato ne tikai, vairs tikai, nu, savā starpā ar dzīviem cilvēkiem, bet tā saucamie boti, jeb roboti, kas atkal savukārt ļauj domāt par interesantiem veidiem, kā attīstīt biznesu, nu, kad tu vari ļoti ērti un ātri iegādāties, apmaksāt lietas. Nu, un, kā mēs zinām, jo mazāk ir tas, nu, friction, jeb sarežģītība veikt maksājumu, jo lielākā iespējamība, ka mēs veiksim to maksājumu. Un tu kungam arī bija tas labs piemērs par to Ziemassvētkiem. Ja? Nu, jācep augšā kaut kāda fintech aplikācija, kad Ziemassvētkos dāvaniņas ir nevis zem eglītes, bet vienkārši tur klik sūtam. Tā kā, nu. Čata formātā un tā. Labi, bet, nu, zin kā, man, es tāpat nevaru neuzdot to jautājumu. Kad? Pēc iespējas ātrāk. Man liekas, tas pozitīvais ir, kad, nu, piemēram, tas ZIB maksājums vienas bankas ietvaros mums šobrīd ir pieejams, darbojās ļoti forši, ļoti feini, klienti novērtē, mēs drīz skaļāk par to stāstīsim. Visas Latvijas ietvaros mēs pie tā strādājam, mēs esam ciešā sadarbībā ar Latvijas banku, vēlreiz vēlētos viņus uzteikt, ka viņi tiešām ir pirmie Baltijā. Un tas mums, godīgi sakot, ja tā atklāt, varbūt pat kaut kur traucē sadarbībā ar kolēģiem, jo viņi nesaprot, kāpēc mēs tā steidzamies un kāpēc tik ātri igauņi un lietuvieši šoreiz. Tā kā. Bieži citās jomās ir otrādi, bet šajā jomā mēs tiešām skrienam pa priekšu un mēģināsim pēc iespējas ātrāk. Tad igauņiem ieliekam kloķi beidzot, ja? Es drīkst papildināt, tad īstenībā Citadeli ieviesis to pakalpojumu ne tikai Latvijā, bet arī Igaunijā. Jā, es kaut kā prezentāciju aizmirstu. Kopā Latvijas banka, jo Latvijas banka piedāvā to, nu, var arī citas valsts piedalīties. Latvijas jā.
Jā, nu kopā, jā, Latvija. Sākam drukāt relīzes un uzrunāt medijas un tam. Labi, skaidrs, esam redzējuši tagad gan Latvijas bankas tādu viziju un viedokli, kā tas būs tālāk. Mēs esam sapratuši, kā uz to raugās Komercbankas Latvijas lielākās trīs pēc klientu skaita. Tad gribētu dot vārdu arī Skvalio Latvija valdes lociklim Gati Mošam, kurš tad savukārt pastāstīs vairāk, kas ir tie piemēri, kā tad gan privāti personas, gan uzņēmumi varēs iegūt labumu no šādiem zibmaksājumiem? Jo it kā liekas, ātrāki maksājumi, bet vai tur kaut kur biznesa ir aizmugurē arī? Lūdzu. Jā, labdien. Es tiešām mēģināšu pastāstīt, kā es esmu līdz šim to sapratis ar kungi, klausoties kolēģus, un kā tiešām uzņēmums, kur es pārstāvu, Es redzu, kā tas mums palīdzēs labāk strādāt ar klientiem. Bet man atšķirībā no kungiem tomēr ir ar sevi jāiepazīstina. Un pie šī slaida tikai tā viena piebilde, ka es uzskatu, ka man ir ļoti paveicies dzīvot un strādāt šai laikā, kad tas piemērs, ko es minu, ir, ka pirms 25 gadiem mans tēvs pārdeva žiguli un nopirka man datoru. Tad savukārt šodien Tas tehnoloģijas mums ir visur ikdienā, un mēs vispār bez tehnoloģijām nevaram šo ikdienu iedomāties. Par uzņēmumu. Tad es pārstāvu uzņēmumu Skvalio, un uzņēmums ir dibināts 97. Gadā. Un 23. Jūlijā mums paliks 20 gadi, un šobrīd mēs esam ar tādu juridisku nospiedumu 9 valstīs, bet strādājam mēs ar klientiem vismaz 50 valstīs. Ko tad mēs darām? Vēsturiski uzņēmums nodarbojas ar programmatūras izplatīšanu. Šobrīd tas, protams, arvien vairāk un vairāk transformējas uz risinājumiem, mākoņu pakalpojumiem un visu, kas ap to ir saistīts, ieviešanas, atbalsta pakalpojumi. Un tas viss šobrīd, arī tehnoloģija pasauli mainās, ka arī programmatūra, mēs varam salīdzināt, ka tas šobrīd ir kā, jau ir kā Spotify, kad es maksāju katru mēnesi nelielu naudas summu, lietoju, maksāju par to, ka es lietoju, negribu, nemaksāju. Kas gribu atkal sākt lietot, atkal maksāju. Un tas varbūt bija ievadam, lai ilustrētu, lai tie piemēri, par kuriem es tagad runāšu, būtu saprotamāki. Un tātad, kāds tad ir tas tipiskais darījums pie mums? Tātad, protams, klientam ir nepieciešams risinājums, mēs ar klientu vienojamies par risinājumu. Dažāds tas termiņš var būt, bet parasti salīdzinoši, ja mēs runājam par tādu nelielu līdz vidēju izmēru klientu, tas laiks ir līdz dienai pieņemsim. Tālāk, protams, klients veic pasūtījumu. Šobrīd mēs esam arī tik tālu jau šo savu pakalpojumu piegādu attīstījuši, ka mēs vairs ar klientu neslēdzam līgumu, jo uzskatām, ka tad, ja klients maksā, tas nozīmē, ka mēs esam vienojušies par to, ka mēs sadarbojamies un arī ir sadarbības noteikumi, kā tad mēs viens ar otru strādājam. Bet nekādu tur vairs līgumu nav un kas arī ir tieši uz to, ka, lai samazinātu šo piegādes laiku. Tālāk mēs, protams, izrakstam rēķinu, klients saņem rēķinu, klients kaut kādā brīdī to rēķinu apmaksā, un mēs veicam pakalpojumu pieslēgšanu, sākam pakalpojumu nodrošināt. Šobrīd tas laiks, kas ir nepieciešams, ir no 2 līdz 4 dienām, lai mēs šo pakalpojumu klientam varētu piegādāt. Un vismaz puse no šī laika mums paiet tieši ar šiem norēķiniem, jo, kā es minēju, tajā brīdī, kad klients mums ir samaksājis naudu no sākuma, mēs klientam pieslēdzam pakalpojumu. Un ņemot vērā, ka šis process kaut kādā mērā norit katru mēnesi, nav tā, ka, protams, mēs pirmajā dienā šo pakalpojumu klientam atslēdzam, bet tas laiks, kamēr mēs atkal ar klientu vienojamies, kas tad katru mēnesi viņam ir tieši nepieciešams vai, to pašu piemēru minot ar Microsoft Office programmatūru, tur ir dažādi komplekti pieejami, un klientam ir iespēja katru mēnesi kaut ko citu, un īstenībā katru dienu kaut ko citu sev pieslēgt un lietot. Tad
No sākuma tas ir, protams, pakalpojuma pieslēgšanas laiks, kas ir salīdzinoši ilgi. Tālāk, nu tātad tas ir pasūtījums, ko klientam ir jāveic katru mēnesi. Pie rēķina izrakstīšanas, nu, diemžēl tā pieredze mums šobrīd ir tāda, ka tādā biznesa tu biznesa vidē, nu, šobrīd klienti ar kredītkartēm nav tā, ka ļoti aktīvi norēķināties par pakalpojumiem, tas ir tā kā no klienta puses, un arī savukārt no mūsu puses mēs kādu brīdi atpakaļ pieņēmām kredītkartes, bet tad mēs sapratām, ka tas patiesībā ir ļoti dārgi, un ņemot vērā, ka šis pakalpojums vai risinājums, nu šobrīd jau ir salīdzinoši lēts un uz vienu datoru tas var mēnesī izmaksāt, nu pat sākot no 5 eiro, nu tad tas ir diezgan būtisks sadārdzinājums un gal galā tas pakalpojums, nu ir visiem vienāds, tas nav nekas ekskluzīvs un mēs zināmā mērā cīnāmies ar cenu. Līdz ar to mēs esam palikuši pie šī pašreiz pie rēķinu sistēmas, nu ko klientam attiecīgi ir jāapmaksā. Pēc tātad, zināmā laika periodā un tajā brīdī, protams, pakalpojums var tik atslēgts. Un ņemot vairāk, ka šis cikls nu, ir tomēr mēnesis kalendārais, un mēs saprotam, ka arī nu, visā ļoti daudzās nozarēs tas ir, kad es mēnešu beigās vai nākamā mēneša sākumā no klientiem saņem naudu, tad mums nereti ir šie kavētie maksājumi, nu, kur mums ar klienti ir jārunā par to, nu kā, kad tu kavē rēķina apmaksu, nu tad slēdzam nost, neslēdzam, kas nu būs, ņemot vērā to, ka līguma nav. Un nu tad tas viss ir, tiksim tā, administratīvas izmaksas, lai šo procesu tā kā pārvaldītu. Un ļoti bieži šī nauda arī vairumā gadījumā arī pēdējā dienā, protams, tiek pārskaitīta. Jā, kā es teicu, tas ir vismaz līdz 2 līdz 4 dienām. Kas tad ir tie izaicinājumi, ar ko tad mēs šobrīd saskaramies? Kā arī kolēģi minēja, tā, protams, ir klienta apmierinātība. Pakalpojums mums visiem ir vienāds, kaut kādā mērā mums ir jādomā par to, Nu, kas ir apkārt? Tā ir pieejamība, tas ir ātrums, kādā es varu pieslēgt šo pakalpojumu, tās ir kaut kādas konsultācijas, bet tas ir tas, kas ir visa pamatā, kas tā kā, liek mums attīstīties un domāt. Tālāk tas ir plānošana un izmaksas, jo, protams, nu, tātad arī mēs daļu no šiem pakalpojumiem pērkam un klientam nodrošinam, un mums ir jānorēķinās ar piegādātājiem, un tas uzliek zināmu, Nu, tad saspringumu arī visā plānošanā, jo mums ir šī nauda kaut kādā periodā jāpārskaita tālāk piegādātājiem, bet mums no klientiem vēl šīs naudas nav. Un tad līdz ar to ir jāskatās un jāizmanto dažādi atkal citi finanšu instrumenti pie bankām, kas, protams, atkal sadārdzina šo procesu. Nākamais piemērs vai izaicinājums ir, ko mēs tikko saskārāmies, maijs bija Latvijā ražens ar brīvdienām. Un, mums Latvijā ir galvenais birojs. Un mums notiek šo uzņēmumu grupā, mums notiek gana daudz savstarpēju norēķinu finanšu operāciju, gan atsevišķi uzņēmumi, atsevišķi filiāles pašas norēķinās ar piegādātajiem, gan mēs to darām caur Latviju. Un būtībā mums šis... Viss bija liekts, tātad, nu, labi, 1. Maijā tā ir vairumā gadījumu visiem brīvdiena, tātad tad bija 4. 5. Maijs, jo pat tad, ja mēs 5. Maijā nāktu uz darbu, nu, nekas jau nenotiktu, jo bankas arī atpūtās. Un līdz ar to tas var pat par nedēļu tas varēja nobīdīties, un vēl tas viss iekrīt arī periodā, kad darbiniekiem ir algas jāizmaksā. Tā kā tur ir dažādas nianses par to, Kā es redzu šobrīd, mums šie zibu maksājumi varēs palīdzēt risināt tieši šīs dažādās geogrāfijas, kas ir arī laika zonas, un nu, visi šie piemēri. Un tad ir riski un drošība, jo, kā jau es minēju par šīm kredītkartēm, un nu, klienti nereti tieši šī drošības momenta dēļ nu, izvēlas prasīt rēķinu, nevis maksāt ar kredītkarti, jo jau vēl tas varbūt ir valsts ietvaros, kur nu, tevi labi zina un tevi ir zināma reputācija, bet kā es minēju, mēs esam ar filiālēm 9 valstīs, bet te pašā laikā strādājam ar klientiem 50 valstīs, un tad tās starpvalstu norēķini, nu, klients drīzāk izvēlas rēķinu palūkt nekā maksāt ar kredītkarti.
Un savukārt no mūsu viedokļa, nu šeit arī tas kredītkartes piemērs ir tas stāsts, ka tā nauda jau mums nav uzreiz pieejama ar kredītkarti. Ja klients samaksā kredītkarti, tad nu banks man neļaus samelot, bet es šo naudu ieraugu, nu pēc nedēļas. Ne ātrāk, manuprāt. Nākamā dienā tomēr. Bet jebkurā gadījumā tas nav uzreiz trijās sekundēs. Tā kā tas bija vēl viens arī aspekts, kāpēc mēs nu, tā kā ar tām kredītkartēm izvēlamies šobrīd klientiem to servisu nepiedāvāt. Par vairākiem jau šiem momentiem es pieskāros sarunā, tātad viens, kas tieksim, mums liekas ļoti ērti, tā ir caurskatāmība, jo mēs tomēr redzam un es dzirdēju, kad arī internetu banku funkcionalitāte šis tiks integrēts un mēs varēsim arī ar saviem klientiem caur internetu bankām norēķināties, tātad tā ir viena sistēma, mēs varam arī integrēt savās sistēmās un mēģināt vairākus procesus automatizēt, tieši pakalpojumu piegādē un paātrināt. Tā ir drošība. Nu, šeit es vairāk runāju par to drošību, kas bija tas piemērs, kad kredītkartes datus kādam dot, nu tā, bet nu tomēr banka ir institūcija, ka mēs uzticamies un tie savstarpējie norēķini ir uzticami un droši. Tas ir ātrums un potenciāli zemākā cena, kad es tomēr varu, šis, ja tas ir parasts maksājums, par dzirdēju tiešām ļoti labu ziņu, ka tas nebūs dārgāk kā Kā tas ir līdz šim, nu, tas jebkurā gadījumā ir lētāk kā kredītkarte vai izmantot varbūt kādus citus finanšu instrumentus, lai šos darījumus finansētu. Jā. Paldies. Nu, re, tātad labāk tev paliks arī. Bet tas, ko tu pieminēji, to pašu Spotify piemēru, tas lielā mērā ir jāizmanto tās tehnoloģijas vai jāredz, kā citi izmanto tās tehnoloģijas, lai varētu nu, saprast, ka ok, tas ir ērti. Jo programmatūras gadījumā nu, vēl taču nemaz netik daudz gadus atpakaļ, ja tu iegādājies, piemēram, Microsoft programmatūru, jā, tu gribēji kastīti obligāti, kuru tu krāvi kaut kur grāmatadēji plauktā varbūt, jā, un tad to bija disks spīdīgām uzlīmītēm. Un jā, un tagad pēcam nopietni, taču vienkārši tās ikmēneša abonenta maksas un nekāda diskutēja, tikai ir kodiņš, cilvēki, nu, tā kā arī vairāk es ceru, ka sāk izmantot šādu risinājumu. Tieši tā, un tas arī vairs nav tas piemērs, ka man ir jāsamaksā lielu naudu uzreiz, bet tas viss ir šobrīd, nu, piemērs uz ikmēnešu maksājumiem, un tas ir pieejams. Un pielāgojams piemērs, jo atkal, nu, ja tu nopirki pirms tam 5 diskus, nu, izmanto, neizmanto, tu naudu esi samaksājis, ja? Tagad savukārt tu vari, nu, pielāgot, nu, to, ko tev vajag, nu, vēl licences paņemt, atslēgt atpakaļ arī, teiksim. Tā, ka tas jau riktīgi labi arī attīstās. Labi, jā, paldies. Un tad tikā, saliekot to visu kopā, man tik un tā ir tad, prātā tas jautājums par to drošību. Nu, skaidrs, ka šajā gadījumā, kad nauda ļoti ātri skrēdīs šurpu turpu, vai klientam nu, taču nevajadzētu nekam mainīties drošības ziņā? Un tad papildus jautājums arī, kas ir to drošību, kas ir jūsu pārziņā, nu, kā infrastruktūras nodrošinātāja, un kas ir Komercbanku gadījumā? Jā. Kā tas skar klientu? Es sākšu ar to par infrastruktūru, tad kolēģi papildinās par klientu drošību. Tātad infrastruktūra pēc būtības ir slēgta tikai tās dalībniekiem, un tur tiek piemēroti visi iespējamie modernie drošības risinājumi, gan, kā jau minēju, tātad slēgts šis klubiņš ir, gan šifrēšanas elektroniskie paraksti un vēl viss kas cits, izmantojot jaunākos drošības algoritmus un cita veida piesardzības pasākumus, lai šī starpbanka infrastruktūra tiešām būtu drošībā gan pret viltojumiem, gan arī par darbības nepārtrauktību. Klientu maksājumi tiešām ir banku ziņā un tur noteikti nekādas atlaides netiks dotas. No paša klienta tāds vairums lietojamos klientam jau drošībai nekas būtiski nemainās, jo viņš joprojām iet savā internetbankā vai mobilā aplikācijā. Nu, maksājums iet nevis dažas stundas vai dažas dienas, bet viņš iet sekundēs. Nu, tādu viedo. Tur vairāk ir izaicinājumi, es domāju, banku pusē. Un klienta pusē vairāk viņš esiet to, ka vispār ir jauna ieraduma lietot mobilo aplikāciju, viņš ir jāiemācās cilvēki. Maksājuma kartas mēs gadu desmitiem mācījām, kā pareizi darīt, kā nevadīt PIN kodu pie bankomāta, kad kāds tev skatās no muguras. Tas pats ir arī mobilo aplikācijā, tikai mobilo aplikācija jūs dažreiz autobusā varbūt izdomāsiet vēl būs pieturā pārskaitīt. Un tur visi no muguras redz, kādu jūs PIN kodu vadat, tad, nu, līdzīgi drošības jāsas, bet tas ir vairāk saistīts no tās mobilās aplikācijas drošības,
kas būtu pa pašu maksājumu, tad nu, tur ir tas, man liekas, ko Kārlis smuki stāstīja par, ka tas maksājums ir tik ātri, kad arī bankām iespējas nobloķēt mazāk. Tur varbūt es arī varu papildināt, un ja jūs runājat ar mobilo telefonu operatoriem, tad viņi jums, tas, ko viņi jums stāstīs, tā viņu drošība un nepieciešamība sekot līdz tam, kas notiek viņu tīklā, bieži ir vēl advancētāk nekā bankās. Un tā atšķirība ir tāda, ka faktiski, nu, ja tur ir kaut kāda krāpniecības gadījuma no priekšapmaksas zvanu kartēm, tur ir visādas schēmas, es tā kā skaļi negribētu par viņām runāt, bet ir visādas schēmas viņu galā, un tas vienkārši notiek zibenīgi. Tā naudiņa ir izņemta no Latvijas kaut kādas priekšapmaksas zvanu kartes, viņa ir izņemta un tur Pakistānā vai kaut kur citur atrodas, nu, tā kā zvans ir momentāla lieta. Tā naudiņa tur atrodas pēc 5 sekundēm. Un ja tev nav IT infrastruktūru un teiksim, procesu, limitu, kontroli, lai to visu tā kā menedžētu, tad ļoti ātri var iedzīvoties mobilo telefonu operators lielos zaudējumos. Jo, nu, pēc tam klients Eiropas Savienībā viņš nāk pie operatora un saka, es tos zvanus neveicu, man par to nav jāmaksā, tas nav kaut kas, kas man tā kā pienākās. Un nu, bankām ļoti līdzīgi izaicinājumi būs. Šobrīd mums ir bijusi tā privilēģija, ko mobilo telefonu operatori mums ir teikuši, nu kā jums ir tur 7 reizes dienā, jūs tur vakarā varat tomēr iet gulēt naktī, nesatraukties un sestdienā, svētdienā atpūsties. Nu, tagad tā loģika mūsu pusē vienkārši samainās. Jo šobrīd tiešām, nu, es nezinu, cik jūs esat sekojuši līdz, bet bija tas lielākais naudas zādzības skandāls no Azijas, kas ir tas centrālā banka, Malaizijas Bangladešas centrālā banka, bet caur Malaiziju tur kaut kā izgāja un tā. Un beigās tai banku ķēdītē un tai sistēmā noķēra, ka kaut kas nav kārtībā uz to, kad viens no tiem zagļiem bija pārrakstījies, tā kā vienkārši spelling mistake, bija uzrakstījis nepareizo burtu. Un lielāko daļu no tās naudas pēc tam var tomēr paspēt izķert un pa ķēdīti atraut atpakaļ. Ja tā nauda būtu gājusi, bet, protams, ir tas 15 000 eiro limits, ja tā nauda būtu gājusi par zibmaksājumiem, nu neko tur vairs nevar izķert un viss tur ir beidzies kaut kāda atkal Bahamas bārā, piemēram, samaksājot par pina kolādu, es atvainojos par tādu vulgāru piemēru. Bet atkal tas ir tas, kur nu, tāpēc nevajag no tā baidīties. Mobilo telefonu operatori jau ar to ir samierinājušies un strādā ļoti normāli. 10 gadus nu, mums līdzīgi būs jāpārstruktūrē savu domāšanu un tā drošība vēl tā kā, nu, jāattīst tālāk un jāinvestē drošības lietās un viss jau būs labi. Bet tas izaicinājums paliek banku pusē, ne tik daudz klienta pusē, jo nu, bankas tāpatās nodrošina maksājumu drošību un liela daļa bankas. Ja vien lietotājs ir rīkojies samērā prātīgi un nav devis savu paroli citiem un visu tās lietas, bet... Nē, tieši tā, jo, nu, iedomājieties, ja jums ir karte, tāpat tās ir divu faktoru autentifikācija, nu, līdz virs kaut kāda limita. Jums ir karte un jums galvā ir pinkots. Cerams, jūs viņu nepierakstat kartei otrā pusē. Tad karte un jums galvā pinkots. Nu, te būs mobilā aplikācija un jums galvā pinkots tāpat tās. Tā kā, nu, tā būtība jau nemainās lietotāja pusē. Tas atkal nozīmē, ka nu, bankām tā kā savās interesēs būtu jāizglīto klienti, kā tad drošāk lietot ne tikai jo bankas lietas, bet arī tos pašus mobilos telefonus. Nu, uzlieciet kaut vai to PIN kodu priekšā lokskrīnam un tādas lietas, ko arī dara bankas jau šobrīd. Nu, līdzīgi kā klāt funkcijas jaunas jums. Līdzīgi kā ar internetbankas ienākšanu pasaulē arī bija līdzīgas bažas, tā kā nu, tur arī nevajag sabīties, vajag saprast, ka tā būs vienkārši jaunā realitāte, ar ko mēs visi kopā draudzīgi sadzīvosim. Un riski vēlreiz Eiropas Savienībā riski pamatā ir uz kompānijām, uz institūcijām, nav uz privātpersonām, kas manuprāt ir pareizi un taisnīgi. Lieliski, mierīgi gulēsim tagad tālāk. Labi, paldies. Tagad uzreiz ir, protams, iespēja uzdot jautājumus arī no zāles. Tur gan būs mikrofons, dāvam padost tālāk, lai arī dzird tiešraidē. Vai šeit ir, ka... ir jautājums jau uzreiz, labi. Labdien, man ir jautājums panelim. Mēs redzam, ka Latvijas Banka ir izveidojusi tādu kā tādu starpnieku proksiju risinājumu uz Eiropas SEPI instantu šo te sistēmu. Un mēs redzam, ka viena banka ir izvēlējusies pieslēgties Latvijas Banka sistēmai. Un cik saprot, divas bankas šeit sēdošās panelī nav to izvēlējusies. Tad varbūt pakomentējiet tos plusus, mīnusus un kāpēc ir nepieciešamība šādu starpnieku risinājumu veidot. Es saprotu, varbūt tur arī izmaksas ziņā ir kādas atšķirības, jo SEPI instanta, teiksim, izmaksas tikko pastījos ļoti zemes mājaslapā, es jums tās, kas ir rakstīts, un es saprotu, Latvijas bankas izmaksas vēl netiek komentētas.
varbūt pakomentēt plus mīnus šiem diviem risinājumiem un kādēļ nepieciešams būtu vispār Latvijas bankas risinājums? Tad es pavisam īsti tieši par minējāt par izmaksām, tātad tas, ko dara šajā gadījumā Latvijas banka un Latvijas bankas elektroniskās klīringas sistēmas dalībnieki, mēs šīs kopējās izmaksas, kas attiecās uz pieslēgumu vienotam Eiropas risinājumam, sadalām savā starpā. Un šeit nav tikai viena banka, tātad elektroniskās klīringas sistēmas dalībnieks ir daudzas citas bankas. Jā, protams, virkne atsevišķi lielākās bankas nav, bet tas nenozīmē, ka pārējām šie norēķini nav svarīgi un arī viņu klientiem tie nav svarīgi. Un mēs varam kopīgi sadalīt šīs izmaksas, jo tur ir viens ir izmaksas par transakciju, kuras nemainītos, bet ir pieslēguma izmaksas un ikgadējās abonēšanas maksas un tā tālāk un tā joprojām. Tās izmaksas kopumā ir stipri lielas patiesībā un šajā gadījumā mēs ļoti būtiski varam kopēji ietaupīt. Tas ir tas no Latvijas bankas puses. Un tā jau patiesībā ir Latvijas bankas elektroniskās klīringas sistēmas klienta izvēle. Mēs jau nespiežam izmantot šo sistēmu un ja klienti uzskatītu, ka tā nav, tas, viņiem to nav izdevīgi izmantot, viņi to viennozīmīgi neizmantot. Un daudzajā ziņā tas ir tā kā loģis, no Citadeles bankas puses loģis turpinājums tam klīringam, kurš jau mums jau strādā, un viņš ir ātrāks, ļoti daudz procesu pārējā līdzīgi un vienkārši. Protams, izmaksu arī bankas skatās, arī izmaksas būtu. Tas arī attiecās uz mums, mēs faktiski skatāmies tiešām uz izmaksu. Mums jābūt maksimāli efektīvākiem, un lai šo te izmaksu bāzi samazinātu, mēs ejam ar grupas risinājumu caur Eiropu, kas mums faktiski ir lētāk. Tādējādi mēs varam piedāvāt labāku cenu. Nē, no mūsu puses nav daudz ko piebilst, man liekas, tas, ko Latvijas banka piedāvā, ir absolūti konkurētspējīgs un izcils, un tur nav nekādi, nekas slikts sakāms, ja kaut kādā situācijā kāds izvēlās alternatīvas, tad tas atkal ir saistīts ar to, ka nu, bankas ir tāda veidojuma mūsu gadījumā, kas darbojas daudzās valstīs, un tad vienkārši dēļ vienkāršības tu skaties, nu, kā tos maksājumus tā kā virzīt caur vienu kaut kādu punktu, nevis nu, trīs valstīs individuāli programmē, trīs trubas un pieslēdz trīs trubas un uzraugi tur visu to drošību un tā, bet uztais tā kā nu, iekšē viena truba, bet vai tā truba iet caur Latviju vai caur kaut kuriem citurien, tur nekas slikts nav sakāms par Latviju un Latvijas banku. Labdien, cits operas jautājums. Bankas tagad iegulda, attīsta savu infrastruktūru, pieslēdz ZIP maksājumus, pieslēdz arī tur PSD2 regulācijas, kas tad pišku piespiedu kārtā piespiež bankām izdarīt kaut kādas papildus darbības. Pie tam te ir, kam jau bija minēts arī no biznesa pārstāvju viedokļa, tie ir uzspiesti griesti tiem papildus maksājumiem, kas varētu būt tā kā kaut kādas peļņas iespējas pašām bankām. Kā atpelnīt tas visas izmaksas, kas iet, kur ir tas biznes case bankām, iet uz papildus infrastruktūru, papildus softu, papildus drošības jautājums, kas te bija minēti. Jo kur parādīs, ka tos konta maks, gada maksa līdzīgi ka kartiņam, konta lietošanas maksa, vēl kaut kādas avoti? Man liekas, tur nav vienkārši atbilde, kad nu, atkal konkurence ir laba lieta. Ja kāds te sēdētu un teikt, kad ir slikti, ka būs asāka konkurence un ir slikti, kad Eiropas Savienība tā kā nodrošina patērētājiem vēl labākus apstākļus un vēl lielākas izvēles iespējas, nu, tas būtu, manuprāt, muļķīgi. Nu, un droši vien kaut kur mēs redzam, kad ir bankas, kas apvienojās, kas mēģina tā kā tās izmaksas dalīt, veidot vienu infrastruktūru. Ir bankas, kas kaut kur samazina citur izmaksas un tad gulda digitālos kanālos. Jūs noteikti esat pamanījuši, ka filiāļu skaits bankām tomēr ir tendence visā pasaulē samazināties. Nu, un atkal tā, jūs skatāties uz banku kopumā, tad nu, divas trešdaļas vienmēr ir bijušas un būs kreditēšanas lietas. Un tās ir tās lietas, kur nu, bankas vismaz šobrīd ir grūtāk aizstāt. Tā kā ir kaut kādas jomas, kas noteikti būs tādas, kur bankas tiks aizstātas, un ir kaut kādas jomas, kur bankas joprojām pārliecinoši piedāvā vislētākos, vislabākos finanšu resursus un tā. Tā kā, nu. Normāla attīstība. Un es domāju, ka lielā daļā tas ir jautājums par klientu ētību. Mēs tā ir dzīves realitāte. Nu, no e-pastu mēs sūtam sekundēs. Nu, cik ilgi maksājamies tā? Tā kā tur ir labi, ka cilvēki vēl neiet ar plakātiem, nepras mums lūdzu ātros maksājumus. Tāpēc tas vienkārši ir jautājums, kas bankām ir jāsakārt un jāievad. Bet tas, kur kaut kāds, kas palielinātos, mainīsies ieradumi, tāpat kā Gats stāstīja dažādi ieradumi, kas var mainīties, varbūt tur kaut kāds papildus biznesis rodās un arī skaidri nav darīt.
uz lētākiem iespējams kaut kādās vietās skaidrs naudas vietā parādīsies vairāk mobiliem maksājumu. Jā, ja es pareizi sapratu, tad tā, nu, inovācijas galvenā būtība ir tā, ka Latvijas Bankas clearing sistēma vienkārši paliks ātrāk. Ja viņš šobrīd ir strādājis, nu, kaut kādos vairākos posmos, un tie pārskaitījumi ir aizņēmuši daudz laika, tad tagad viss notiks zibenīgi. Nu, kāpēc to nevar, teiksim, izdarīt ātrāk? Kāpēc to nevar izdarīt ātrāk? Un kas tieši mainīsies šajā te clearing sistēmā, ka viņi kļūs ātrāk? Ja, un vai pievienošanās viņai, teiksim, šai jaunajai sistēmai būs obligāta bankām vai nebūs obligāta, vai viņas varēs izmantot kādu arī vecāku joprojām, ja gribēs, kas nebūs tik ātri? Tad par laiku, varbūt par ātru, varbūt par vēlu, šajā gadījumā ir tieši tā kā ir, tās bija ilgas diskusijas, kā es jau minēju, arī ar dalībniekiem, un manuprāt, mēs vēl diezgan ātri nonācām pie tā lēmuma, ka ir jāiet uz priekšu, nevis jāgaida tad, kad kaut kur būs, un tad mums vēl vajadzēs divus gadus, lai pie tā nonāktu. Un mēs vēl joprojām esam faktiski pirmie tieši Eirozonā ar šādu risinājumu. Un tas, mūsuprāt, diskusijās bija tas laiks, kad mēs bijām tam gatavi. Jo, kā minēju, tad ir milzīgs darbs. Infrastruktūra ir viena daļa, tikai starpbanka infrastruktūra, bet tieši banku aplikācijas, banku informācijas sistēma gatavība 24/7 strādāt tieši starpbanku režīmā. Tas bija pats lielākais izaicinājums. Plus, tas, kas te jau daudzkārt ir minēts, visas drošības kontrolas, kas ir nepieciešams ieviest šajās sistēmās, tās strādā sekundžu daļās vai sekundēs. Kas mainīsies clearing sistēmā? Nu, tik vien tas, ko jūs jau minējāt. Nebūs 7 norēķina cikli tikai darba dienās, bet būs zibenīgi maksājumi jebkurā laikā, sekundžu laikā viss. Obligāta būs. À, par obligātu mums atvainojas. Arī tagad nav obligāta dalība un ne par velti. Šeit ir arī divi lielu banku pārstāvi, kuri nepiedalās elektroniskajā clearing sistēmā. Tajā pašā laikā mēs esam kopīgi vienā projektā, lai jums šie zibmaksājumi būtu pieejami un jūs viens otram varētu maksāt. Tātad par obligātumu neiet runa. Šeit ir tīra konkurence Eiropas līmenī. Tieši tā. Pilnīgi precīzi. Bet šis jautājums liecina, ka mēs darām pareizo lietu, jo tāpatās ar mobīliem telefoniem šodien liekas, kā mēs dzīvojam bez viņiem. No tieši tā. Tad tāpatās, kur tā jūs bijāt ātrāk ar ātriem maksājumiem? Jā. Vai te ir kāds fintech uzņēmuma pārstāvis? Ir jābūt. Ir. Jo tikko te banku pārstāvi teica, ka nu, sadarbosimies, viss būs riktīgi labi. Es gribētu kādreiz, lai parunā arī... Jā, lūdzu. Bet lūdzu arī stādieties priekšā, lai mēs saprotam... Man tāds jautājums ir, es esmu pagaidām slepenā fintech uzņēmuma, ja, kas gatavojas piesdītu ievešanai Eiropas Savienībā. Tāds jautājums ir pa regulējumu saistīšanā ar third party providers. Es domāju, ka jūs saprotiet, ko tas nozīmē, un man interesē, kāds būs regulējums tiem third party providers, kas būs payment iniciatori. Vai Latvijas Banka jau ir izstrādājusi tāds regulējums, ja viņiem ir jābūt teoretiski līdz rudenim jau priekš tādām, tie tādiem subjektiem, kas varēs iniciēt payments klientiem? Jā, tad pavisam īsti Latvijas Banka neizstrādā regulējumu šajā jomā, tas ir tieši banka regulātoru jomā jautājums, un katrā gadījumā tas tieši neskar zibmaksājumus kā tāds. Tas ir pilnīgi autonoms projekts, kas valstī tiek īstenots, un viņš iet savu gaitu un noteikti tiks ieviesis, tā kā tas paredzēts. Tur nedaudz pakomentēt, tā ir Finanšu kapitāla tirgus komisija, es nemaldos, kas pamatā to pāraudzīs. Manuprāt, Latvijā līdzīgi kā pārējā Eiropā tie izaicinājumi ir tehniski. Viņi nav konceptuāli, bet tīri tehniski. Nu, ir sarežģīti vienoties, kādā valodā tad sarunāsies tas third party provider ar banku. Un kādā teiksim, nu, aspektā bankai tiešām būs pārliecināta, ka tas ir tas bankas klients, kas mēģina to maksājumu veikt. Nu, tie tādi drošības jautājumi un IT tehniskie jautājumi vairāk. Konceptuāli, es domāju, tur diezgan skaidra tā lieta. Bet Latvija absolūti nav vienīgā Eiropā, kur joprojām nav atbildes tehniski uz visiem jautājumiem. Visās pārējās Eiropas valstīs tieši tas pats. Bet tad, tik un tā tas jautājums arī, ko es gribēju sākotnēji, lai jums dabūt laukā. Kā jūs uzskatāt bankas? Nu, konkurenti? Tagad jau, ja viņas var ātrāk veikt tos pašus maksājumus kaut vai vienā aspektā, vai lieliski partneri un iespēja veidot savus savādākus biznesus?
Nu, tur tajos juskeisos Eiropā ir tā galvenā problēma ar zibmaksājumiem, kuriem ātriem maksājumiem. Kad klients sāk maksāt merchantos, teiksim, nopirkt kompjūteri, ja, un izvairīties, kad ar merchants izvairās no tiem acquiring komisijām, ja, un tas faktiski viņš tev var pārdod ar 4% atlaidi, nu tur 3% atlaidi. Ja. Tā problēma ir, ka tu uzreiz momentā dabūn to elektronisko invoice, nu tad pēc sekundes, ja, tu grib kaut ko nopirkt merchantai, ja, ok, tev ir mobilais telefons kabatā, tad tu esi gatavs maksāt to cenu, un tev automatiski, tev nav tie lielie IBAN kodi jāievēd ar pirkstiņiem, ja, tev tas invoice, ar ko mēs nodarbojums, ka viens no projektiem, tev tas invoice instantly tev ir jāsaņem pēc sekundžu laika, ja, un tad faktiski, ja tas fintech kompānija tāds servis nodrošina merchantiem vai tiem end useriem, tad ir, viņai ir jābūt tas trešais pus, un viņi ir licencējami, viņi ir regulējami, ja, un tāpēc tā problēma ir, ka Vācijā, Lielbritānijā un Latvijā tāpat vēl tas nav galīgais tiem, kas veic to regulēšanu, saprašanu, ka viņi tur oktobrī, novembrī sāks tos licences izdot, jo tas būs licencējama tāda nozara, ja? Un faktiski tev tur vienkārši ir jā, ka viena no koncepcijiem ir, ka tev tur jānodrošina savu atbildību, ja? Skait, jādabūn kaut kāds polis uz miljonu, 10 miljonu eiro, kas faktiski nodrošināšu, tad tas tā ir tāda pelēkā zona tagad. Bet faktiski galvenais izaicinājums ir, ja, priekš klientiem, lai tas absolūti sākt strādāt ekonomikā, ja, tas automatiski dabūt uz mobilo telefonu instantly invoice, nu, ne tikai no Latvijas Energo, teiksim, tas, kā viņš tagad saucas Elektrum, ja, bet no jebkuru merčanti, jo faktiski tu pat var, tur nezin, treineris nopirkt, CrossSense, jeb džins, tāpat tu dabūn vienā sekundē. Un ot, tas jautājums ir, ka, jo es domāju, ka tagad bankam, kas te sēž un grib tos ievest end-useriem to zibenīgos maksājumu, kā viņi tagad domā, kad viņam ir tie risinājumi, lai nodrošinātu cilvēks ar tiem invoisiem. Paldies. Man liekas vēl pārāk ātri teikt, nu, kas būs dominējošais, vai tas banku kanāls un banku ātrie maksājumi un tad mobilajās aplikācijās kaut kādu norēķinu ar merčentiem, vai tas, ko jūs minējāt, tie third party providers, man liekas, ka ir pārāk. Tāpat tās, ka, nu, ka parādījās Skype un visādas IP telefonijas lietas, nu, pastāv joprojām abas. Pastāv fiksētie sakari joprojām un diezgan pelnoši viņi ir visā Eiropā. Mobilie sakari, Skype un vēl visādas lietas. Tā kā es ar tā neņemos spriest un apgalvot, ka tagad tur būs viens kaut kāds. Bet patērētājiem kopumā viss būs pieejamāks, lētāks un labāks, kluži kā tajos telefonu sakaros. Un tāds, teiksim, no regulātora puses, no labākā praksa droši vien ir šobrīd Lielbritānijā, ko viņi sauc par sandbox, jeb tā kā smilšu kastīti, kur pārliecinās, ka pārāk necietīs patērētāji, un tad ļauj smilšu kastē spēlēties un izmēģināt tās lietas, jo tā teorētiski, nu, kabinetos, kā te minēja, sēžot, visu izdomāt līdz galam arī nevar. Tā, vēl jautājums kāds? Jā. Tā, te visi tik gudri runāja, varbūt es mēģināšu kaut ko glupāku pavaicāt. Ja ne, tātad 34 valsts it kā varētu veidot šo tīklu. Protams, tas nozīmē, ka tur dažas ir nacionālajām valūtām, teiksim, un vai tas ir nopietnas apgrūtinājums, jeb tā vairs nav nekāda problēma. Atsakot, ka cilvēks skaita no Londons vai no, nezinu, no Manchesteras, savai vecajai mammai kaut kādu palīdzību, ja vai viņi saņem galā tad uz kartes, tā teikt, mārciņās vai eiro. Paldies. Pagaidām tikai eiro. Tātad par zibmaksājumiem šie konkrēti ir eiro maksājumi. Tas, ka šeit būtu, tas, ko jūs minējāt, piemērs ideāla sadarbība, piemēram, ar fintech uzņēmumiem, ir mūsu reģionā ļoti labi zināmi divi lieli uzņēmumi, piemēram, Revolut vai TransferWise. Ja viņi izmantot šo zibmaksājumu infrastruktūru, tad varētu veikt attīstīt arī starpvalūtu pārvedumus piekam ļoti īsā laikā, nevis kā tagad, kur arī tāpat ir jāpielāgojas banku brīvdienām, valstu brīvdienām un tā tālāk un tā joprojām, tad šeit, ja tikt izmantots piemēram mārciņu un eiro abās pusēs ātro maksājumu sistēmas, tas maksājums tāpat notiktu, būtu iespējams ļoti, ļoti ātri. Tā kā šīs sistēmas vien otrai palīdzēs. Eiro, jau.
Man tāds īsts jautājums par konkurenci un droši vien, kad šis kaut kādā veidā nozīmē beigu sākumu plastikāta kartiņai. Nu, ka tā plastikāta kartiņa varētu tikt aizstāta ar šo te pašu telefonu un varbūt daļai arī posts aparāts varētu novecot laika gaitā. Kāda jūsu viedoklis ir, cik tas ātri varētu notikt un ko tas nozīmēs? Man skatījums tāds, ka mēs 20 gadus apkārt, nu 15, toči teicām, ka tūlīt beigsies skaidra nauda, tāpēc arī inkasācijas kompānijas varbūt vairs bankām neinteresē un logisko, jo projām vairāk kā puse no noreitņiem veiklos ir skaidrā naudā. Tā kā tas tam visam būs laiks, būs cilvēks, izmantos ātrāk un uzreiz, bet... Kāpēc lieto Anglijā, Amerikā, Itālijā vēl čeku grāmatiņas? Es esmu runājis ar kolēģiem arī, kas ir dzīvo Amerikā, un viņi apzināti mēģināja dzīvot laiku bez čeku grāmatiņas. Viņi nevarēja. Viņi atgriezās pēc laika. Joprojām 2017. Gadā viņi nevar bez tiem papīriem. Un tie, kas no banku puses saprot, kā čeku grāmatiņas redzas, man liekas tāds vaiprāts. Jā, risks. Tur no risku viedokļa, no ātruma, no visa. Viņš joprojām turpina pastāvēt. Tā kā es nedomāju, ka kartiņas tik ātri nomirs, bet ir cilvēki progresīvi, kas izmantos ātrāk jaunus risinājumus. Un tas, kas varbūt zib maksājumiem, skaidrs, ka tur varētu būt lētāk kaut kādā brīdī. Nu, tā kā mēs te pieminējam vairākus momentus. Bet tas arī ir nu, jāskatās, ka saintegrēt visus katrā veiklā, tas būs daudzi gadi. Nu, visu noteiks klientu, aktīvi klientu paradumu, teiksim, klientu gaidas, ko viņi vēlas, teiksim, kur klients virzās pats. Es domāju, tas arī dabiski notiks. Atcerējos, kad Čērčils, runājot otrā pasaules kara laikā, viņš līdzīgā komentārā pārfrazē, viņš teica, tas nav beigu sākums, bet tas ir sākuma beigas. Tā kā varbūt tas šeit līdzīgi. Kartēm jau kaut kur vēl tomēr ir tāds sākums, un vēl viņu skaits tomēr palielinās. Un vēl mēs esam kā sabiedrība tajā nu, sadaļā, kur mēs pārējām no pelēkās ekonomikas, no skaidrās naudas uz kartēm. Un tad kartēm, protams, ar kaut kāds noriets varbūt iezīmējās, bet nu, vai tas ir beigu sākums? Nē, drīzāk sākuma beigas, varbūt tā. Es nedaudz no Sātana advokāta viedokļa, te jau tika pieminēts čeku grāmatiņas nemirstīgās, un tas tā nemirstīguma iemesls ir tāds pirmām kārtām tradīcijas un pieredums, un otrām kārtām šī čeka apstrādes infrastruktūra, kas ir sabūvēta. Tur ir pietiekami daudz investēts, un no viņas ir grūti atteikties. Tas pats to pašu var teikt arī par esošo maksājumu sistēmu, sauksim to par T2 ekosistēmu. Tur ir pietiekami daudz infrastruktūra un visas tās ekosistēmas iedzīvotāji, uzņēmumi. Ir, nu, principā dzīvo ļoti komfortabli ar to, ka viņiem tā nav dienā, nu, nākamajā dienā. Ja, ir arī izveidojušās gan atbilstoša infrastruktūra, karšu infrastruktūra, gal galā uzņēmuma grāmatvedības sistēma infrastruktūra, ir izveidojušies pieredumi. Līdz ar to mans jautājums tas, kā jūs redzat, kas būtu tas tā būtiskā, tiešām būtiskā priekšrocība, kāpēc veidotos cita, principā, ekosistēma, kas izmanto šos te zibmaksājumus. Nu, atkal, manuprāt, tie paši klienti vajadzības un klienti gaidas, tiksim, nu, mēs redzam, ka klienti, kā es teicu, klienti digitalizācijas apetīti, viņi ir pieaugusi, tiksim, šobrīd varbūt, tiksim, mēs kā universālā banka, mēs, protams, apmieram, tiksim, lielākās klienta bāzes vajadzības, bet mēs redzam, ka ir kaut kāds noteikts klientu skaits, kas noteikti mēģina izmantot šīs te innovatīvās lietas, tāpat kā arī Kaspars minēja, tiksim, ir noteikts klientu skaits, kas to dara. Un eventuāli tas cipars pieaugs, vienkārši mainīsies paaudzes vai mainīsies klienta paradumi un tas aizies. Šobrīd, jā, mēs kaut kādu brīdi varam nosacīt, palikt pie tā modeļa, kāds ir šodien, bet nu, tas ir tāds, es negribētu teikt beigu sākums, bet tāds, nu, tās ir pārmaiņas, tās konstantas pārmaiņas, laik dzīvojam tādā nu, remontā varbūt. Tas ir pa klientiem, jā, un es sapņoju tiešām, kad varbūt es esmu pasūtījuši picu un samaksājuši pārskat no savas aplikācijas picas piegādātājiem, bet varbūt tas tur būs kaut kāda detaļa, ka tas nav tik jauki un varbūt tas nenotiksies. Varbūt atiesies pilnīgi jaunu modelu to, tā kā mēs dodam to, nezinu, makšķeri vai iespēju, un tad jau redzēs, kur viņi pielietos cilvēku to vietu, bet es ticu, ka tur ir daudz pielietojumu, gan jau kāds no tiem var aizies plašāk. Man būtu tāds jautājums par citu tehnoloģiju. Būtu interesanti uzzināt jūsu viedokli par DLT un blokķēdēm. Blockchain. Blockchain.
Nu, tā ir tehnoloģija, jā, bet tur ir jāsaprot par to, tādā ziņā, kāds pielietojums viņai, jo no, ir dažādi futuristiski stāsti, jā, ka tur tūlītās būs viss blockchainā un tagad Bitcoin tur izkonkurēs un vēl, bet arī tagad maksājumi var notikties arī savādākā ātri. Nu, viens no stāstiem bija, ka starp blockchains palīdzēs bankām ātri apmainīt ar maksājumiem un tur izdarīt, bet ir arī citi veidi, kā to pašu izdarīt, un tie tie paraugi, kur varbūt tas arī Svedbankai pašai jāstāst, bet tas piemēram Svedbanka izmanto arī vienu no maksājumiem blockchainiem. Ir vairāk, piemēram, starp savām, piemēram, tur ir starp Stokholmu un starp New York savā starpā apmainās. Nu, dažādi pielietojumi. Tā kā testē, bet viņš jāstāst no ne jau tehnoloģija galvenais, bet tas, kā to pielietos. Un vēl, nu, vai mēs tur izmantojam Java vai C, jums tas vispār neinteresē. Nu, cilvēkiem. Nē, tur interesē tā drošība, teiksim. Ja mēs runājam par to zibmaksājumu, tā viena puse, tai blokķēžu tehnoloģija ir tā, ka, teiksim, tas zibenīgs maksājums, ja. It kā tas ir tagad atrisināts. Bet šeit runājot par to drošību, vai tiešām tā vot blokķēdes tehnoloģija atrisina šo jautājumu arī? Un blokčēnam ir savi drošības izaicinājumi. Viņš nav tā kā pilnīgi ideāls risinājums, kurā viss ir bez problēmām. Tur, man liekas, paldies atkal paslavējis. Seb banku man nekas nav jādara. Par to blockchainu cilvēki vispārina un tā kā domā, ka tas ir vai nu fantastiski, tur būs visur, vai nu nebūs nekur. Nu, tā patiesība, kā bieži dzīvē, kaut kur pa vidu. Man liekas, ja runa, teiksim, par blockchainu izmantošanu, digitālo tur valūtu, tur bitcoinos un tā, nu, man tas bišķiņ, piedodiet atvainojot, atgādina gliemežvāku laikmetu, kad nauda bija gliemežvāka izskalotie krastā, vai tur tulpju šitie te visi sīpoli un tā tālāk un tā joprojām. Bet visādi var sanākt un varbūt tās tur tomēr kaut kāda centrālā banka vai kaut kāda banku, teiksim, kopums, nu, izdomās, ka to uztaisīt pa kaut ko nopietnu. Šobrīd tā kā tās cenu svārstības un visas tās pazīmes tomēr liecina, nu, ka tā lieta tāda diezgan neskaidra. Plus tā naudas izmantošana dažādu interesantu pakalpojumu pirkšanā, darknetā un visādas tādas. Bet pats blockchains kā tehnoloģija ir izcils un lielisks. Ja tu iedziļinies un saproti to jēgu un to loģiku, nu es teiktu, ka tur ir līdzība ar internetu. Internet arī var izmantot pilnīgā muļķībā, mēs atvainojos, un tad var teikt, kāda jēga no tā interneta. Tur jaunieši tikai, kā saka, pazaudē savu laiku skatoties muļķības YouTube, bet viņi var izmantot arī ļoti sakarīgām lietām. Bet blockchain tieši tas pats. Kuras būs tās sakarīgās lietas, nu ir čup ar lietām, kur blockchains tiešām fantastiski noderētu. Starptautiskā tirdzniecība, tur kredītvēstuļu stiprināšana un tā tālāk. Ļoti arhaisks, ļoti dārgs, ļoti sarežģīts process visiem uzņēmumiem, kas nodarbojas ar importu, eksportu. Blockchains tur būtu, nu, fantastiska lieta, kur vienojoties par vienu valodu, vienu standārtu var izmantot. Tā kā, nu, tās atbildes radīsies laika gaitā, gluži kā no interneta, kas ir tas labais un kas ir tas sliktais. Te vēl par blockchain runājot, jāsaka, ir tāda zināma problēma pēdiņās, ka šī brīža maksājuma sistēmas, tieksim, mēs runājam, darbojas diezgan adekvāti un jau ir gana labas. Nu jā, un, teiksim tā, nauda ir nauda tad, kad viņai cilvēki uzticās. Nu, es atkal nevienam negribu aizrādīt, ja jūs uzticaties Bitcoinam, nu, es skatoties uz tiem grafikiem un uz tiem izlietojumiem, es tomēr pieturos pie parastās naudas. Tāpēc jautājums nebija par Bitcoiniem. Tur te jēdzienu jā. Mainīšana, teiksim, es nerunāju par kriptovalūtām, es tīri tikai par blockchainu, teiksim, un DLT. Tā kā, teiksim, nu, Eiropā jau ir skaidrs tas, tā ideja, ka, teiksim, kriptovalūta, tas ir tā sliktā puse, un blockchain, tā tehnoloģija, tā ir interesantā puse. Līdz ar to, nu, gribējām saprast, teiksim, ja mēs tagad runājam par to PSD2, mēs runājam par zibmaksājumiem, vai būtu tomēr interesanti, vai nu Baltijas mērogā, vai kā savādāk, teiksim, veikt, nu, to testu, ja, nu, kaut kādu use case mēģināt blockchainā. Bet bankas jau to dara. Un, no R3 tur tas konsorcijum, kurā tur izstājās dažas vai viena. Tā, tagad, Ripples un Sebs bija Ziemeļa Eiropā pirmā, kas kopā ar JP Morgan, Goldman Sachs un daudzām bankām mēģina vienoties par to kopējo standartu. Jo redziet, internets izauga tādā foršā veidā starp Amerikas augstskolām, ka uzreiz bija tā kā vispirms militāra tehnoloģija, pēc tam starp augstskola tehnoloģija, kur bija skaidri definēts standarts. Un tad visi vienkārši pieņēma to standartu. Ar blockchain pagaidām grūti atrast, nu, kurš tad būs tas standarts. Tas šitais, kādā valodā, tad visas tās lietas savā starpā sapratīsies. Tā kā tas vēl tāds izaicinājums. Paldies. Vēl kāds jautājums?
Mēs tā smuki tā fleitējām no tādiem vienkāršākiem jautājumiem uz dziļi tehniskiem jautājumiem, ja teiksim par tiem blockchain lietām. Paši jūs plānojat kaut kādas lietas? Mēs kas par Latvijas bankā blockchain jomā notiek? Blockchain jomā? Ejo, mēs aizsākam. Tāpat kā ar visām tehnoloģijām, es šeit pilnīgi esmu par to, ka ir nepārtraukti jāskatās uz biznesa procesiem un to efektīvu norisi. Un, godīgi sakot, ir diezgan vienalga, vai tas ir blockchains vai cits chains. Svarīgi tas, lai šie procesi ir efektīvi, jo galta galā šajā gadījumā, ja mēs runājam par maksājumu sistēmu, klients par to maksā. Un ne jau klients tagad sāks maksāt divreiz vairāk, mums tur apakšā ir blockchains, bet galta galā jums tāpat tas ir. Nu, zibmaksājums. Tā kā tehnoloģija nav pašmērķis, bet, protams, jā, ka mēs skatāmies arī šo tehnoloģiju. Bet ņemot vērā, jā, kad liela labi, daļa tehnoloģiju banku jomā ir novecojušas, tad, nu, protams, atjaunotas tās tiek uz modernām aktuālām tehnoloģijām, un varbūt daļā gadījumu kaut kur arī nu, blokķēdes tiks iestrādātas kaut kādā brīdī. Tā. Jā. Tā, labi, ja mums jautājums, jā, ir vēl jautājums, lūdzu. Absolūti praktiski no pieredzes ar bankām ir domāts par atskaites punktu. Kontos ir 24/7 norēķins, kāds būs pārskatu veidošanas princips. Vai ieņēmuma dienas to sapratīs, ka notiek nemitīgi norēķini? Es domāju, ka atskaites punkts arī tagad ir datums. Tad pusnaktī sākās cita diena, un tas ir cits pārskats. Vai es nesaku, kur jau? Nē, nu, tīri tehniski mēs šobrīd saskaramies šo jautājumu. Darbs būs, ja mēs strādāsim caur Rebu clearing, tad viņiem, cik es saprotu, šī brīža risinājumā, ko viņi piedāvā, tā kā tāda end of day, ja dienas beigu procesa tā kā nav. Kur teiksim, detalizēta informācija diezgan, jā, bet target divi konto šī dienas beidzās jau 7:00, manuprāt, jā. Tad un norēķini notiek tālāk. Tā kā, protams, šis ir jautājums, viens no tiem jautājumiem, ar ko faktiski mēs strādājam, mēģinam risināt, jā. Tas ir izaicinājums. Tas ļoti saržģīti, jo tiešām bankas pieredušas ir tā kā, nu, doties mājās, tur 7:00 izslēg gaismas, un tad tā kā tās datorsistēmas tur visu nokop to dienu. Tagad tā loģika kaut kādā mērā aizjūk. Tā kā tas ir krietni sarežģītāk, kā to pirmā brīdī varbūt var iedomāties. Jā. Labi, ja jautājumi vairāk nav, tad nu tā kā rezumējot, ir jautājums. Labi, tas arī būs tad, izmēr. Neizkavēju kaut ko. Kafija, piemēram, neatdziest. Man tīri apcerīgs jautājums ir, vai tāds zibenīgi maksāja un viss tāds ātri, vai tas tiešām ir pilnīgi un absolūti labi? Jo, piemēram, es, teiksim, ar šausmām domāju, kā saka, cik daudz biznesa izjūkt un cilvēcisku attiecību izjūkt, piemēram, 90. Gados, ja nebūtu skaistā, tobrīd, kā saka, vienmēr attaisnojumi, tu tikai nesatraucies, nauda jau vados. Jā. Tā tas ir dzīve mainās, un pieminētais 98. Gads izjauc kurjeru satikšanās vietu Latvijas bankā, kur apmainījās ar klīringa dokumentiem. Tāpat katru gadu kaut kas mainās, jā, tehnoloģijas ieņem savu vietu, bet viena lieta tiek aizstāta ar citu lietu, un tāda ir dzīve. Es gribētu teikt, ka tomēr saglabāsies gan iespēja veikt zibmaksājumus, gan norēķināties ar kartēm, gan veikt parastos maksājumus, tiksim, gan tā kā tas viss pastāvēs, klienti varēs izvēlēties sev pieņemamāko risinājumu. Tā kā tas sociāli atbildīgais aspekts, teiksim, kad kaut kādos brīžos varbūt lēnāku maksājumu veicam, lai varam aprunāties, ja? Nu, es domāju, arī sociāli atbildīgi ir dzīvot līdzi laikmetam, jo ja Latvija iepaliks šī te, tad iespējams to biznesu pārņems kādas dāņi vai vēl kaut kas. Un tad darba vietas vēl vairāk var Latvijas zaudēt. Es domāju, izdarot to pirmie, mēs tieši varbūt varam attīstīt ne tikai internetā, būt ātrākie un labākie, bet arī citās jomās. Un varbūt ne tikai Transferwise un Revolut būs reģionā, bet varbūt vēl kāds uzņēmums, kurš to visu varēs izmantot. Tā kā skaidrs, ka tas nav vienkārši, bet es domāju, ka progresa tieši drīzāk un konkurences apstākļos veicina to attīstību un jaunas darba vietas. Jā, tad varbūt nevis Igaunijai būs lielās nu, fintech kompānijas, bet kaut gan jau Latvijas jau arī nāk pietiekami daudz un vismaz Eiropas līmenī labi zināmas dažāda veida fintech kompānijas. Nu, tas tam būtu arī jātīstās, ja tīpaši infrastruktūra ir pieejama un zināšanas un pieredze galu galā, ko es ceru, jūs arī dalīsieties līdzīgos pasākumos kaut kādā mērā nu, ar fintech arī uzņēmumu. Jā, mēs jau minējām, mēs jau līdz šim esam sadarbojušies un neapšaubām.
līdzdarbosimies, lai šī infrastruktūra tiktu pēc iespējas plašāk izmantot un jau pieminētie fintech uzņēmumi pēc iespējas vairāk arī bāzētos Latvijā un strādāt caur šīm mūsu radītām infrastruktūrām. Jā, un tad, tā kā, rezumējot, tad šīs gads būs zīmīgs mums ar to, ka jā, gada nogalē tā tad jūs izstrādā to risinājumu jau sāks izmantot Citadele banka, ja, tad mums jau, nu, tādā pamatīgā testa režīmā būs pieejami šie te, nu, jūs pievienosiet tad Svetbanka un SEB, nu, kā tik tā uzreiz? Tā tik tā uzreiz, bet, nu, tā pieņemsim, ka nākamgad. Un, protams, jā, nu, kā jūs tad atkal centīsieties motivēt arī pārējās bankas, jo jēga no šīs sistēmas ir pa lielam tajā gadījumā, kad ir arvien vairāk banku, kaut vai tepat Latvijas robežās. Tātad nav jau tā, ka tikai viena Citadele ir arī vēl citas bankas, jau ir iezīmējušas laika rāmi, kad viņas pakāpeniski plāno pievienoties, bet jūs klienti noteiksiet to, cik viņas ātri pievienosies. Gatavojam plakātiņus respektīvi, ja? Ka vajag arī tādas lietas mums. Lūk, un, nu jā, tad, un jā, un tad man liekas jāpiezīmē, ka nu, nav jau tā, ka tas viss ir tikai mobīli un gadžeti un sarežģīti, un, jo tas, ko arī nu, tu minēji savā runā, ka internetbankā maksājums arī tiks veikts tikpat ātri. Tas nozīmē, ka nav jābaidās arī no šīm tehnoloģijām. Nu, kad, ja, piemēram, nu, mana mamma ir iemācīta lietot internetbanku, pietiekami normāli tiek ar to galā, bet viņai, nu, telefonu jau viettālruni jau lieto, bet viņai iemācīta tagad viettālruni ātri skaitīt naudu, un tas būtu pietiekami liels izaicinājums. Nu, kā? Nu, droši, nedroši. Viņas gadījumā nekas nemainās, tikai tas, kad Ja viņam man skaitīs kādreiz daldaru uz dāvanā dzimšanas dienā kaut kādus vienkārši sātrāk dabūšu, nu, tādā ziņā. Vai otrādi. Vai otrādi. Patiesībā tagad jau patiesībā viss apgriežas riņķī, vismaz tā būtu jābūt. Lūk, varbūt vēl kāds tev pēcvārds ir? Nā, paldies. Nā, pašlāk, nā. Tad Kristapam bija vārds arī kā pasākuma saimniekam. Paldies, jā, jūs jau, paldies, Kristap, jau tu jau lieliski te visu apkopoji. Principā par to pašu, ko es vēlējos teikt, ka nu, jā, ja mums ir Anna un Pēteris, un Anna ir Citadeles klients, un Pēteris ir kādas citas bankas klients, tad viņi savā starpā varēs šo zibmaksājumus veikt tikai tad, ja šīs bankas būs saslēgušās. Un, tad tam visam jēga ir tad, bet nu, mēs to redzam no saviem savos Twitter kontos, savos Facebook kontos, socioloģiskās aptaujās, ka cilvēki to jau šobrīd prasa, tā kā es domāju, ka nu, tur arī ir tā atbilde par to obligātu vai neobligātu. Ja gribēs kāds obligāti būt tirgu un sekot tendencijam, tad arī šie maksājumi pilnīgi noteikti notiks, vai ne? Tāpat kā, tā kā zimmaksājumi būs, tāpat kā Jāņu un Ziemassvētki. Un es tad vēlējos teikt, jā, un arī skaidra nauda būs, jā, Latvijas Banka turpinās arī skaidras naudas infrastruktūru nodrošināt, un tā kā arī nu, šī satikšanās un tāda veida lietas, kuru skaidra nauda izmanto droši vien arī pastāvēs vēl ilgi, un arī kolekcijas monētas arī tādā tīrā fiziskā veidā, nevis virtuālā, mēs turpināsim veidot. Un man liekas, ka šie vīri te ir arī, jā, tiešām visi vīri, jā, nevienas dāmas, jā, ir nopelnījuši maz dāvanu un pateicību, maz paldies, un kas gan ne cits, ja ne vecais stenders, apgaismības nesējs un progresa virzītājs. Un tā kā paldies! Un kamēr es saku paldies, tikmēr lūdzu necelieties un nepazūdīt, ja, tad pavērsies viens durs un kafija cerams nebūs atdzisus, kā Dainis teica, tā kā, un varam paturpināt sarunas un arī mēdī ir šeit, kur droši vien gribēs aprunāties ar vienu trešo ekspertu. Paldies vēlreiz par klātesamību un daudziem jautājumiem.